Gatavs? Sākam džingliņš tev. Nu ko, sākam džingliņš, tāpat kā našā rašā, tāpat arī šeit. Tomēr cilvēks ar armēņu uzvārdu, tikai nesen es sāku apzināties, ko tas vispār nozīmē, jo visu bērnību augot, es domāju, kāpēc mums skolā saka, es esmu čurka, saprot. Tad es aizbraucu uz Gruziju, padzīvoju nedaudz tur un... Un vispār sapratu, ka arī gruziņiem armēņi ir tāds nedaudz tā kā svešķermens, ar kur viņi dzīvo ļoti ilgi šajā pasaulē. Un tagad, tu zini, es atbraucu uz Latviju, un es tā kā beidzot sāku saprast tos savus latviešu valodas skolotājus, kur izlasot to manu uzvaru, tā kā iemetās tādā nelielā pārdzīvojumā. Bet stāsts ne par to, esiet sveicināt dāmas un kungi šodien mums geto podcastā. Ciemos ir neviens cits kā Artis Žentiņš. Es gribētu teikt, ka... Nu, šobrīd tāds aktīvākais picu cilvēks, laikam, Latvijā. Kādreiz bija Tannis. Tagad es gribētu teikt. Tannis, jā. Tannis kādreiz bija. Mm-hmm. Un tagad tu esi, principā, tā kā tāds, nu, neteiksim, jaunais Tannis, bet paņēmis to stafetes kociņu. Es nezinu, vai jums bija kaut kā, jūs bijat vienojušies, ka Lulu nodod to stafetes kociņu, lai jūs kļūtu par aktuālāko pizzeri. Tās būs par Vīnkalnu pizzeri un par tās līderi. Nu, līderis gan nevarētu teikt, ka vienā personā gribētu tomēr arī sievu un ģimeni Precīzi. Likt klāt, bet kopā ar Artu Žentiņu daudz stāstāmā, daudz runājumā. Droši vien tu esi redzējis kādu no mūsu iepriekšējām epizodēm, gan ar Renāru Zeltiņu, gan ar citiem cilvēkiem. Un vairāk mēs stāstu ir par darītājiem. Tāpēc, Arti, šajā kontekstā es sveicināts Geto podcastā. Jebši, buongiorno. Buongiorno, tieši tā. Jā. Arti. Mēs tiem esam pazīstami vairāk kā 10 gadus. Mm-hmm. Atminos, tu kādreiz nāci ar ideju par BMX komandu, par geto BMX komandu. Mm-hmm. Un tad tur kontekstā ar atlētiem un tā, un es tā skatījos, domāju, kaut kāds nenormāli enerģisks cilvēks, traks, kaut ko viņš grib, kaut ko viņš dara, tad nu tā kā... Tad es sapratu, ka tu esi braucis tikpat ātri un reizēm pat ātrāk nekā Mārš Strombergs līdz Olimpiskajām spēlēm. Un sapratu, nē, nu šitas džeks tāds ir vērts ieklausīties. Un, protams, es neatceros, vai tu gluži te patās mūsu ofisā pie šiem te zemajiem grieztiem no vietas met backflipu vai nē, bet es atceros to trakumu, kas nāca ārā no tējiem, tas bija kaut kas unikāls. Tāpēc izstāst par to jaunību, par tiem BMX gadiem, no kurienes tu tāds trakuls esi radies. Mm-hmm. Nu jā, nu redz... Forši, kad uzaicināja, forši, kad esam šeit un par to parunāsim, vēlreiz atsauksim atmiņā. To, kas ir mūs izveidojis, un mūs izveidojis ir droši vien daudz tādu faktoru, kā vieta, kur piedzim kā Vaidau, kur zinat, kas viedrēja Valmierieši zina, tāds ezers, forši vieta, mans tētis būvē to ciematu, ne? Mans tētis arī audīgs Čalsi, kas zina, Uldi, kārtīgs vīrs, no kā ņem piemēru, ne? Joprojām večiem un. Redz, viņš uzbūvē to ciematu, un mēs tur sākām dzīvot. Un es biju mazs puišals, tur bija mazais mežiņš, tur bija lasdrieks, tur bija pīlīšs upīt, un tur bija ziltiņš, tur bija ezers. Nu tā, bērnība bērndārzā negāja, bet gāja ārā visu laiku. Vaidavs kausa motokrasā? Vaidavs kausa motokrasā, to es neatceros tik ļoti, un tas bija bišu vēl pirms mans, bet nu, es biju 8-7 dzīme, nu tad līdz 8 gadu vecumam nodzīvot, līdz 95. gadam. Bet, nu, kādā ziņā tā bērnība ļoti, ļoti veselīga un pa pāru un pa dabu un peldes un ričuks, protams, tur arī mums bija tā, ka tas vajadot, nu, tāds ciemats tas ir, vai ne? Un jau es biju BMX sāku, vecāk man pirmo reizi treniņu aizved 93. gadā uz baiļiem, uz baiļu trasi. Tad jau bija pilnīgi treniņi, es atceros, ka apmēram 93. Gadā es kopā ar saviem vecākiem varbūt tur biju, tur varēja iznomāt slēpes. Un ar tādu bugeli, kas jāķē, bija tā iekšā. Metālāķīts, jā. Ar metālāķīts varēja braukt augšā mācīties, jā. Jau tik sen bija, jā, tur BMX treniņi. Baiļos ir pirmā trasa Latvijā, 87. gads, tieši, nu, tā kā es dzimu. Nu, es atceros, Vanaks tur brauc, patiesībā, laikam, jau lielākās BMX tradīcijas arī aizsākās, principā, no Valmieras, jā? Jā, precīzi. Valmiera un Saldes, jā. Un tad Liepāja, bet Liepāja nav BMX atzimis, nav sen bijis. Jā. Bet, nu, karā ziņā, tā trasa, jā, tur bija, un sākotnēji vēl bija plāns pa citām vietām, cik es dzirdēju, tur Liepā, tu un Valmierai vienā citā vietā. Bet, nu, kāpēc tevi uz BMX? Jā, tad vecāki, viņi bija izsludinājums, nu, kas saka, bija izsludinājis tālo, BMX klusu tālo Valmiera, izsludinājis, kad ir... Kas tur vadītāja laikā? Valdis Vanaks noteikti, nu Jānim Vanagam tētis, un tad noteikti, bet Raimonds Ciesnieks, es tikko nesen čirstīju grāmatiņu 96. Gadgrāmatu vēl BMX-ā,
gribēju ieraudzīt Aldi Kalniņu un Dins Danne un Girds Rozentāls, tur visi, nu, viņi bija braucēji kādreiz, ne, un tur visi, tur viņi bija sacensībās, viņi rezultāti arī kaut kāda, ne, tur. Tā kā, bet es tā baigi nevaru atcerēties, bet noteikti tur bija viens no tiem pirmajiem gadiem bija, kad Raimunds Ciesnieks bija treners, jā. Un bet no Valdis Vanaks un mans tēts jau 96. Gadā, tajā gadā bija arī jau kluba prezidents, jau mans tēts, jau mēs tā kā aktīvi. Jā, BMX, Valmērā, Tālo Valmērā tieši klubā, jā. Mm-hmm. Jo viņš pats arī brauc krūzeros, kā jūs noteikti, ka visiem sensīšiem, kas pavada savus bērns BMX-ā, viņi no trases malas skatās, bļau, viņam liekas, ka mēs kaut ko tur nedaram trasē. Un tad viņš pats uzkāps tā riteņa, tad viņš tā vairāk nebļaustās no sāna, ka tomēr nav tur viegli iemīt tajā vietā, kur viņam liekas. Nu, bet viņš nebļaustās. Pats kaut ko var pārlakt, kaut ko var izdarīt. Nē, viņš šūpināja. Viņš labi nobrauc, viņš jau nebrauc uz Eiropu, bet nu, viņš tādā mērogā Latvijā, kad nu, ka mēs aerocamies to Jelgavu, mēs tur guļam teltīs tās divas naktis, jo piekdienas vakarā ierodamies, tur tie pļāvā viss atceļ teltis Latvijā, nu, sad 90. Jā. Tad nu kā, nu, gribās uzbraukt arī pašam, nu, tad večiem pēc tam aliņu vakarā un, nu, viss notiek. Okay. Bet tev vai bišķiņ par to, teiksim tā, profesionālo daļu, tu tur stāsti par kaut kādu dziļu bērnību, sāk braukt, kas tālāk? Es skatos uz galdu, mums ir kaut kādi numuri, kaut kas ir paņēmies līdzi, varbūt izstāsti bišķiņ vairāk par to profesionālo daļu. Mm-hmm. Cik tālu izdevās aizbraukt BMX-ā? Nu, jo jau... viss tev zina kā pits meistar, bet nu, jā, es tev tomēr pazīstu kā BMX-is, tāpēc es gribu, lai tu padalies arī pārējiem. Jā, nu redz, tas sākums jau bija vecāku grūdienas, vecāku ielikšana, nu, patika brauc, un Vaidau gribēju vēl pieminēšu, mums atbrauc pirmais Ričuks Namriks atnāca niķelāts rāmis ar tādām. Nu, jā, man arī bija Švīnas kādreiz. Jā, nu, ot, Švīnas tev bija, jā, man bija GT pirmais, Švīnas bija mans otrais, trešais, jā. Ritens pēc Amerikā. Viss tiemats bija uz vietas, skatījās un pētīja, nu 90. Gadi, zināk, nekas tāds nav redzēts vēl. Tad tā, nu tad lēnā garā tas viss tā patika, sanāca un mierīgi braukājās. Un tad Valmierā aizbraucām, jā, nu 90. Jā, kaut kādā 95. 96. Gadā Valmierā sāk dzīvot. Un tad kaut kādā brīdī gribās pļaviņā futbolu spēlēt ar džekiem, bet tiecumā saka, nu jābrauc uz to treniņu. Zināk, nu bišu padzenāja tomēr, nu bišu nu, jauns un gribās rotaļāties vēl ko kā, bet tad... Sastā klasa nogala 25. Maijs, sastās klases, jā, latviešu lodu nokārtot ceturtdien, tā bija nolika uz treniņos Upland, vēl bija trasa pēc esim. Nokrit tā, kad nebija vēl full face ķivers, tā, kad izrubījās, un, nu, tas ir 24, ne, pat 2 dienas bija besamaņa, mazam puikam, zin kā, zobi sastā bija. Sastā klasē beig agri. Nu, diezgan, ne? Un man nekas vēl nav bijis tajā dzīvē, nu, pat traumām nekas runāja. Nu, tā visu laiku brauc, gonkojās, nekas jau traks nav bijis, bet nu, tomēr tur bija tā, ka tur nesalēc līdz galam un ar priekšā ratu, un tēc gribēja, lai es to izdaru pirms gonkām, jo gonka bija sestdien, svētdien, vai ne? Un šis tā kā padzen vairāk, vai ne? Un tad es ielikos ar priekšā ratu un nokritu uz seju, un tad viss bija vaļā, un smadzenes, un asins smadzenēs tajā laikā vēl un viss, un tad... Un žokas, kakls, tur mežģīts, nu tāds traks pasākums, un tad tur skrējiens uz Rīgu strauju, visu tur tēca ar savu Opel kadeti no pakaļas, un trīs... Tāpēc jau tas žoklīts tāds šobrīd ir tāds tā kā... Tas rakti. Ir pēc gada uzreiz, 26. Mājā, pēc gada un dienas. Vispār man bija pēdējais jautājums jā. Par lūzumiem, bet izskatās, ka mēs ar viņu sākuši. Esam sākuši. Ar to sākās pagrieziena, kāpēc mēs pieiesim uz profesionālam sportam. Jā? Šitais ir ļoti būtisks, es domāju, uzsvērta sportā. Es domāju, tev šis ļoti līdzīgi varbūt kādā brīdī bija kaut kāds lūzien punkts. Un šajā brīdī man tas bija pirmā trauma, es nezinu, man tas bija, nu ne pirmā, bet arī pēc otrā. Jā? Es pabeigšu, tad bija tā, ka... Es tajā slimnīcā nogļu to mēnesi, 3,5 nedēļas bez staigāšanas, un tā bija vienīgā reize, kad es redzēju sev dzīvē moļu, kā saka, tāda vaiga bija tāda liela. Nu, ka es gulēju visu laiku, es gan man neļaus celties. Un tad es atgriežos apakaļ un mājās un visu, un tā vasara un kotur un tā mierīgi, un kā atgriežos tajā BMX-ā, un pēc gada tajā 26. Mājā es to žokli salauzu. Es izbraucu pirmais virāžā, Limbažu trasē vēl bija tāda. Iebrauc pirmais virāžā visiem priekšā, un tad tu tāds smilts un sanas, un man vēl pārbrauc pār galvai lejā, ko es biju nokrits jau virāžā. Un tad es nezinu, vai es jau izlauzu to žokli no virāžu krītot, vai kāds, ka man pārbrauc pār. Un tad bija lielās tādas nu, sarunas jā, ģimenē, un ar draugiem tur radināts, un domāju, nu, ko darīt to BMX, jo līdz tam jau bija jau Eiropas titula 5., 4. Jau bija finālā bijis, vai ne, Eiropā. Yeah. Un Latvijas tur 2., 3. Varbūt es vēl nebija tajā. Un Štraumas brauc tajā vienā vecumā. Jā, mēs ir viena skola un viens vecums, viss tur patās muļājās. Ok. Jā, un tad viss tur padās, un tad tas moments, ka vecāki būtībā atgāja nos no BMX tajā nu, pēc 7. Klases. Viņš saka, nu viss, nu, mēs nu, negribam šo vairāk to darīt, negribam atbalstīt. Nu, ja tu gribēsi, pats to darīsi. Nu, tāds palika tas. Yeah.
Un, nu, lūk, un tad nāk atkal nākamais gads, es tur tos treniņus braucu, tur nebraucu, tur ar draugiem, un man klipša negribējās likt, jo klipš tikko parādījās BMX-ā, un, nu, tev, kad ieklipsē to kāju, lai tu var gan uzmīt, gan pavilkt uz augšu, nezin kā. Nu, lūk, un tad ar divu nedēļu pirms Eiropas čempu, tagad teica man tā uzjautāja, jo viņš parasti, viņam bija busiņš, vienmēr viņš labs šoferīts, zin kā, viņš vienmēr veda uz sacensībām mūsu vai tur cits BMX-is, un viņš man jautāja, nu, mēs uz Eiropu grib braukt, bija Vācijā tajā gadā. Un es tur esmu trenējies un tā, bet, nu, pat uz tādu savu iniciatīvu, zin kā, vairāk vecāki tur neko nav bijuši klāt, un es saku, nu, labi, nu, aizbrauksim, nu, es jūtos, okay, vai ne, aizbrauksim. Finālā, nu, tur bija dubļu gonga, baigais lietas bija un tā, un tad trases kāris bija smilšaināks, nu, arī tik dubļi, zin kā, tajā dienā. Un es dūlis, es tur saskrienos un lec to lielo un uzlec, viņu pusfināli novinē, un finālā zaudēju, nu, pusmetru, Uldim Balbekam no Jelgavas, mūsu Latvijā. Yeah. Jo mēs vienmēr finālā četri bijām no mūsu grupas, nu, es Štroms, Balbeks, Lapsiņš, tad citreiz Strazdiņš, citreiz Caun, mēs tāda stipra grupa jau Latvijā bijām. Ne? Un tas bija tas brīdis, ka tajā Vācijā paņēma to, zaudēja to pusmetru un nu, otrā vieta Eiropā. Tas ir cik gadi? Kādi? 14, 13? Tad man ir 15. 15? Jā. 15 tas jau tāds minējis. Jā, tas jau tāds minējis. Nu, jā, mēs jau lielo džanu, nu, lecām jau otrā taisnē galā lielais paras bija, un tad pa tiem dubļiem ieskrījās, un dabūja pāri, un man zingā, un Nu tā, un tad saprat, ka kaut kas tur ir, kaut ko vajadzētu šo darīt, un tā nākamā gadā bija tas moments, kur aizbraucis līdz Francijai, līdz Eiropas čempiem atkal, vai ne, un es visu laiku jau braucu tajās sacensībās, un tad tie BMX-is tur nāk no citām valstīm, nu viņi prasa, kāpēc mano sponsors, nu tik tā jau, kad nu es labi braucu. Es saku, nē, nu mēs dzīvojam Latvijā, nu kāda iespēja Latvijā, nu nav jau sponsori Latvijā, nu kas tur sponsorēs, nu Fāterīts sponsorēs, vecais tā ziņā, tur apdrošināšana nomaksās un tā. Un tad ir atkal tie beļģi, tie tur ir tādis aktīvākie, es iesaku, tev vajag aiziet parunāties ar Niko van Dartel, tur tāds menedžers, viņš tur tādam komandām vairākām ir bijis, vai ne, jau, un tāds, nu viņš pats tur bišķiņ arī brauc, un, nu fotogrāfs, viņš joprojām fotogrāfs ir prasa un tā. Es pie viņu aizvinu, kas man, un sestdien, es pie viņu pieeju, un svētdien mums ir gonga, mēs jau braucam otrā dienā, esam lielajā tagad. Un es viņam saku, nu, tu man var dabūt sponsors vai kā, vai, nu, saku, nu, pagā, nu, kā tu izlādi? Nu, pagā, labi, ja tu rītdien novinies gonga, es tev atradīšu sponsors. Nu, es aizvodu, nu, aizvodu svētdien. Jā, viņš man tā pasaka, vienkārši, nu, mutiski pasaka, es aizvodu to svētdienā, un... Viss priežociens novinē, astodaļa fināla, ceturtdaļa fināla, pusnāla novinē, fināla paņem un novinē. Visi septiņi braucieni uzvēr. Štrombergs brauc? Jā, Štroms bija gan, vai piektais vai astotais viņš finālā tajā dienā. Bet viņš jā, viņš tur pat tā visur ir. Balbeks bija, ne, vai varbūt Balbeks bija piektais, Štroms bija astotais, un tad Strazdiņš bija otrais aiz mans, jo viņš paņēma. Tas Štroms, kamēr bija maziņš mazāks, tad tu viņu varēja apbraukt kaut kā. Varēja, bet Štroms ir gadu ilgāk pa man BMX-ā, viņš ir, nu, viengadu ilgāk pa man trenējies, vai ne? Un tad viņš jau, reku, tur jau agrākos gados jau bija pirmie čempiši, viņam pasaules čempionu tituls Anglijā, vai ne, un Brightonā. Un... nu, kad es, jā, Mēs tur mīcāmies. Viengad vairāk, teiksim, tur, nu, sākumā Štroms, tad viengad es, tad atkal Balbeks, tur kaut ko Lapsiņš izlaca, Lapsiņš ļoti ātri izaugā, saka, nu, spēcīgs palika, vai ne, no auguma ziņā. Un, tad mēs tur tādā putriņā visnē, bet zupiņā esam. Un tas Eiropas čempions, jā, tajā Francijā man ritīgi iedod tādu pārliecību, ka es to varu izdarīt. Un es atceros, mēs vēl ar Treimanu gājām garām, Krupī bija, Krupī tāda komanda. Bet Treimans jaunāks, ne? Gadu jaunāks, jā, pa mums ar Štromu. Un mums bija tā, ka mēs, nu, mēs netāli dzīvojamies no Valtru Almēra arī, un tad mēs tad, kad tur pie viens pie otru gājām uz mājas spēlēties un, jā, un treniņiem kopā braukt. Un tad mēs tajā Francijā, es atceros, Krupī, tur smagā mašīna, viņi bagātie, Džeki bija anglis un holandiešu īpašnieks, tāds viņam bija smagās mašīnas, mēs ejam tajā smagā mašīnā, tāds veikaliņš un skatāmies, nu, bļānis, ja tu esi, un tur tie braucēja kaut kāds factory teams, zin kā tas ir, pats, ja tu esi Krupī komandā, nu, tu esi, tā kā, viss dzīve mērķis sasniegts un tamlīdzīgi, mēs tu tā brīnamies par to visu, un pēc tam, nu, tad paiet gadu, un es sastajā komandā, jo, nu, man menedžers paņēma man uz to komandu, kā saka, līdz, bet tas jau bija cits. Bet cik gadās? Man pirmais gads elitē, es biju Krupī komandā, 19 gados. Ne, tu no tiem 16 līdz 19 socītīgi minies. Nu jā, nu lūk, un tad ties pirmais sponsors, tagad ir tajā rudenī, viņš man sāk sūtīt, tas Niko van Dartels. Nu, rudenī viņš sāk meklēt, zin kā, tur sazinās ar Ameriku un sūta kādu hyper no sākuma būs rāms, tur tāds oranžs, kā viņš tur rāda man, tur viss kaut ko. Un, bet beigās ir iznākusi tad Bombshell, tāda firma, diezgan populāra, joprojām BMX-ā. Tur Carbon, viss kaut ko ražo, ričkam, nu, top kvalitīva, ne, Un viņiem ir iznākuši jaunā rāmas sērija Avent saucās, tad tāds un pirmais rāmas uz Eiropu ir atsūtīts, un tad attiecīgi, nu, viņš dabūja to kontaktu, es viņu braukšu tagad. Un tur, tas bija pirmais rāmas, kuram bija karbona trubas iekšā rāmiem un ielīmēts. Tur rāmas, tur alumīni detaļs, bet, nu, tāds tā augšējā truba un apakšējā truba ir no karbona.
smūgs, tāds pēļu sārkans, viņš tāds tīrš, tāds spilgts, viņā. Viss, un tagad tas būs, un tad tur ķīveri, un tad tur forma, un viss, un lans. Tas tā kā tāds notikums liels. Nu, bet nenormāli, zin kā, un es braucu tajā aprīlī pirmo reizi, tagad viens pats uz to Beļģiju, pie viņus, pie menedžerus māja dzīvot. Nu, man tagad būs tā, es ierodzīšu to riteni, to es pat nezinu, ko es tur ierodzīšu, es neesmu tur nekad pieredzēju, zin kā. Aizbraucu pie viņu, un tad viņš man tur tas. Un mēs braucam pie tiem veikliem, pie tiem izplatītājiem, kur tos riteņus tālāk tirgos. Jo, nu, kāpēc jau sponsoriņu, kas notiek, jo, nu, tu brauc pa priekšu, citi skatās, nu, viņi grib arī kaut kur tur būt, vai ne, un tad pērk, un, nu, vai tur BMX trasē, pērk pie Gonkās parast, vai, nu, veikalā. Nu, tad ļoti plaša tā tēma ir Beļģija, Holanda, ja, nu, tas ir Eiropas vidus, tur daudz cilvēku un atļaujās, un tā Latvijā tas vēl tik tālu, nu, nebija. Tagad jau ir noteikti daudz labāk. Bet latvieši brauc pa priekš tajā laikā. Matsons ar treniņu, biksēm melnām un krakšķiešiem klaņiem novienē pasaules čempionu. Nu, otrais. Nu, viņš Eiropā vienmēr pirmais 6 gadus pēc kārtas un 5 reizes viņš ir bijis otrais pasaulē. Bet tas bija tāpēc, ka pasaule bija vāja vai tāpēc, ka Latvija bija ļoti stipra? Latvija bija ļoti stipra. Jā. Tradīcijas. Tas ir tāds veču sports. Veču, oj, tie jā. Arts stāstas pa sevi, tu baigi mēs ejam cauri katram gadam, 19 gadi, tu aizbrauc uz Beļģiju, tu ierauj to savu ķiršu sarkano rāmi, kas tālāk? Nomauc pirmo gadu junioru, otrais Eiropā. Kāds tu juniors 19 gados? Juniors 17 gados, juniors 17-18. Pirmo gadu junioros. Pirmais sponsors ir manā, nu, pirmā juniora gadā. Jā. Tālāk. Viss, un tad nodev uguņus, un otrais bija Štroms, bija trešais tajā gadā junioros, vai ne? Kurš pirmais? Arno Dubois, viens gadu vecāks, viņš 18. Mēs Štroma pirmo gadu braucam, uzreiz esam otrā, trešā vietā. Un laba sezona, labas Eiropas kausas vēl tā drauma. Kurš gads tas ir? 14. 14. 14. Nē, bet 4. Sadunies, 4. Sorry. Tas ir 20 gadu apkārt. Tas ir 20 gadu apkārt. Jā, 24. Tāpēc, jā. 28. Gadā jau tiek uzvarēts Olimpiskās spēles. Laikam tā bija, jā. Nu, okay, tātad, ja tas ir 24. Gads, tur vēl tad maz astīti palikusi līdz Olimpiskajām spēlēm, kas tālāk? Jā, nu tad, rekur, tad ir 25. Sapnis gads. Sapnis bija tikt uz Olimpiskajām spēlēm? Protams, un viņš jau nāca, un tad 25. Gadā man bija cits menedžers, nākal lielākajai komandai, Supercross, tas, kurš Štroms brauc tajā komandā, pēc tam, kā es brauc uz Ameriku, pēc tam gadiem. Viņš, pravies, sākumā brauc free agentā, vai ne? Bet arī liela kompānija, jākal, un Eiropas Factory Teams, mēs tur bijām tādi internāts. Un tur bija tas Arnaud Dubois komandā, kas vinnēja arī, nu, to pirmo gadu, un tad mēs tur bijām. Nu, atkal pie viņa brauc, mēs pie viņa dzīvojam mājā. Tāds notiek, vai ne, tur pa Eiropu ceļojam. Un tajā gadā man tas Ričuks Bišakal nepatika, vai es, nu, viņi nevarēja sadzīvot īsti. Viņš bija tāds ciets, nu, šis ciets rāms, man tas karbons tīri labi patika. Nu, tas rāms, viņš tāds mīkstāks, man likās. Karbons nav mīkstāks, bet tas rāms bija mīkstāks, anyway. Zikā, nu, un tas tajā Supercrossā tur tā puņķojos bišiņi, bet, nu, 4. Eiropā es biju. Štroms tajā gadā novinēju otro gadu, jā. Jā, junior otro gadu. Un man tur bija tādas izdīves, bet daudz kritienu, izslīdienu, kļūdus. Tur riteni, nu, es saku, nevarēju savākties. Man negājās viņi, nu, tā. Jo es vēl dienasgrāmatu tā rakstu 2004. Gadā rudenī, kur man ir tie Eiropas kausi. Kas tā dienasgrāmatu tur? No 2002. Gada 1. Marta es rakstu treniņu dienasgrāmatu, nu, šajā dienā es rakstu arī notikumus. Nu, atnāk uz lekciju, kad pierakstu, nu, kā klāde varēt, vai ne? Vēl joprojām raksti? Joprojām. Man viss kladīts smuks tā, te virs gults skapītī plauktiņā. Pāršķirst, nu, treniņus plānojot. Cik apmēram labs puses sanāk dienā pierakstīt? Nē. Dienā es pierakstu. Man dienā ir atkal cits blotiņš, ko man sievri uzdēnājas. Memory. Katru dienu ierakst tādu rindiņas, vairākas rindiņas un 5 gadu garumā. Un tagad tu atšķir nākamo gadu, aiznākamo gadu, tu tur var redzēt, ko tu esi darījis pirms gadu, pirms diviem, trim, četriem. Bonissimo, labi dāvana. Okay. Es tad tādu vienais aizpildīšu, viņa tagad man tikko uzdānē vēl. Tādu es rakstu katru dienu, bet tajā kladītē es rakstu notikums, treniņu. Nu tāds atkāps, dzīves atkāps. Es gribu to, es tagad gribu, lai es tā intrigēju. Jā, nu mēs tagad reku notu un mēs ejam jā, uz olimpiādu. Un tagad redz, un tas menedžers man iet uz Krupi komandu. Pie miljonāriem, nu, bagātiem večiem, kam īpašumā, tur viņiem backgroundā ir metāla rūpnīca liels un tam līdzīgi. Viss, es esmu tajā komandā, es esmu Ferrari, BMX Ferrari. Uh-huh. Un tas ritens man tiek iedots jau februārī, es nodzīvoju februārī mēnesi, tas ir 2008. Gada sākums. Ja, un 18 gadu apkaju. Un dzīvo pie menedžera un brauc un aizbrauc līdz Francijā tu pa treniņu nometnīt un visu un aizbrauc uz Gonkām. Un tur jau brauc ar labākiem. Un tur jā, Francijā tajā laikā vēl jābrauc ar plakaniem pedāļiem, sauksim, parastiem pedāļiem. Nevarēja klipšu pedāļiem braukt Francijā. Kāpēc? Tā viņa nacionālā tāda
lēmumu pieņemšana bija, jā, federācijā un viss. Tur viņi ilgu laiku brauc savus nacionālus gongus tikai ar... BMX daudz skaistāks ir īstenmā ar šiem pedāļiem. Šobrīd viņš ir daudz ātrāks, bīstamāks tāds. Un liela daļa, jā, jā, viņš ir gan tāds sportiskāks, teiksim, sauciņ, bet, nu, bez bīstamāks. Klipšiem, ar ko šķirās, nu, tev vieglāk ir kaut kā, tu drošāk, tu ar kāju piesis. Daudz drošāk. Man nebūtu bijuši šī trauma, nebūtu bijuši šīs 8 operācijas, ja man nebūtu klipšu pedāļi. Tieši tik vienkārši. Hmm. Ritenis neizdēķējās ārā. Patini bišķi atpakaļ. Kas notika? Tas būs vēl nākamajā sērijā. Nu, tultās mēs pie tā nonāksim. Mm-hmm. Kāpēc, jā, olimpiāda arī nē. Ah, likums augsts, viss un tā, un krupī, un tagad tā komanda, un labi komandas biedri, un, protams, labākie braucēji tur brauc. Es tie Francijā pusfinālē pa priekšu nokrīt, nu, tas ir tāds, ne, nu, vietējās gongs, es tur pēdējā pumpā ielieku priekšu, atkal nokrīt, nu, kaut kāda kļūdiņa tur bija, jo bija tiem plakaniem pedāļiem jābrauc, un es jau tāpat labi braucu, un pa priekšu braucu, un jau likās, kas notiek. Jūs bija šausmīgs satrenējis, tā ir 12. Klase, Valmier, perfekta situācija, perfekts, kā, labi ēd. Izgulies, labi treniņi, tur pat bāzīt, viss ir, nav nekāds stress. Un, nu, labi rezultāti treniņos, nu, labi rezultāti gonkās. Un galvā, principā, darās tikai tas, ka būs tikai BMX, jā? Protams, jā, vai ne, tieši tā labs jautājums. Nekas cits neeksistē. Un lūdzu, un sākās sezona, un pirmais posms Eiropas čempionātā elites grupā. Tas ir, mums mani 19, vēl nepilni gada aprīļa sākums, ir pirmā gonga Francija. Man ir mājā dzimšanas dienas, kā... Un štombiem ir martā, viņam jau ir 19 gadi. Bet tas ir pirmais, un tevi jācīnās ar 35 gadniekiem. Ja? Nu, tie, kas jau tu brauc gadu no gadu, un tāda liela grupa, nu veči jau zina to drēbu un pieredzi. 35 gadnieki varbūt arī varētu apbraukt uz kaut kādu asumu, ātrumu, trakumu un tā. Nu, Lakuču piemērs tam. Nu, kā viņš to brauc, jā. Viņš jā. Ļoti pieredzi brauc, protams. Jā, bet man liekas, grūti apbraukt 19 gados 27 gadnieku. Protams, nu jā, nu par to jau ir runa. Gadi pieredze, jā, tas, jo tad, kad tu brauc līdz junioriem, tas BMX tev ir tāda sajūta, nu jā, priekšrociens es bišķiņu vēl saudzējos, nu tad finālo sāk kapāties. Juniors elitē pirmais priekšrociens jau ir kā fināls jau. Var gadīties, tur jau punkti iet, kopvērtējums, ieliek tev 3 stiprus braucējus, tu tur nokļūdies, tu jau 5. 6. 6. jau nekvalificējies, vai ne? Tev ir jābūt vislaika formā, tev ir jādod virsū no pirmā brauciena. Nu, ja tu esi atrāvies, labi, tu tur pasaudzēs sev finālēm. Bet anyway, ir jādod virsū. Un tagad ir tā pirmā diena, un pirmā gonka, un viss, un rasu, un aizbrauc, un ir fināls. Un es to un nominos to startkalnu pa tālus pakļā rata. Nu, tā kā tas nav tik ātri, zikā, tur tie 3-4 minieni ir priekšā rati gaisā, un tad tu liec zemē, nu tad tā tehnika, tas tur tāda... Tāda specifika ir, jā, un nu, man tas starts, teiksim, nav perfekts. Nu, es palieku sastais finālā. Un tad tur Marbot, ka Matsons abija tajā dienā pirmais, nu, finālā, bet ne pirmais, varbūt. Anyway, bet es esmu tik priecīgs, es pirmā gonka elitē lielā kategorijā, mēs tur esam 160 mūļi, tur ir daudz braucienu, daudz veču, tur. Un tad es atceros, man tā Nokia 8800 ir tā izsvīdās to vāciņu vaļā un telefonu sarunas. Sudrabi. Jā, es viņu tā tevi redzēju. Mašīnā man tādā sastāvē. Nu, man mājās tādā sastāvē. Es zvanu fačkam, zin kā, un mums tur ir gara saruna, es viņam nevaru izstāstīt, cik, nu, tas ir, nu, neticams moments, zin kā, nu, kad tas notiek uzreiz pirmā posmā. Tas iedod arī tik labu sajūtu. 2 gadi pirms olimpiādes, zin kā. Un viss, un tad no otrā dienā es netiku, un, bet tad mēs braucam uz Vāciju. Vācijā es... Otrā dienā es netiku. Tad... Divas dienas parasti, divu posmu. Kā tu nedēļas nogā? Līdz finālam un otrā dienā. Tā kā getiņā. Katru vakaru tiek noskaidrs uzvarētājs. Precīzi, jā. Nu, reik tevi divas kārtas. Nu, mums ir kārtā. Pirmā, otrā kārta. Pirmā es tiku finālu, otrā es netiku, ziņā. Nu, labi, okei. Okay. Varbūt otrā kārta bija Holandē, gan jā, jo tad es biju sestais, trešais, divas dienas finālā. Tad mēs braucam uz Vāciju, ceturtais, otrais. Braucam uz Ungāriju, trešais, otrais. Un Anglijā pirmā dienā, man ir priekšrociens ar Tomu Salieru, nu, ar lielāko stārtu tajā laikā BMX-ā. Tā kā es biju maziņš, mēs uz viņu skatījām. Viņš brauc jau junioru selitē, kas bija mazs puisītis. Melns brils, melns ķiver, viss tāds melnais. Tāds, viņš lido, viņš francūzis, viņš baigla brauc. Nu, tur, tāds Michaels Jordans. Man ir priežociens, viņi tagad manā pirmajā gadā elitē ar viņu. Un, nu, es jau viņu tur kaut kur citās braucienos, es braucu, bet anyway, nu, manā viņa jābrauc ir. Un es trešo braucienu es novinēju. Bet pusnālā man ir kritiens, un es tur kaut kā tur rastu tur kāju un kliboju papēc kaut kas. Un otro dienu sarvalu nobraucu tādu klibojošu, bet nu arī netiek finālā. Es Anglijā netiku pēdējos sabos posmās finālā, bet man ir tāda rezultāta, ka kopvērtējumā pirmajā gadā elitē, Rookie of the Year, man ir trešā vieta Eiropā elitē. Otrā vieta ir Ivo Lakučam,
Un pirmā vieta ir Arturam Matsonam. Tāda ir Eiropas čempionāta. Pirmās trīs vietas ir no elitā, jā. Štromis ir 11. Tajā gadā. Arī labi visi sanāk, šo visu tur labi brauc, bet nu... Katram tur savas cīņas, jā. Viņš vēlāk attīsties? Protams, nākamā gadā Štromis uzvar. 27. gadā viņš ir uz pirmais. Viņš vēlāks bija, jā. Nu, viņš vēlāk attīsties, vēlāk aug, jā. Piemēram, jā. Jā, nu lūk, Jā, tas 6. gads bija fantastis un... Uz pasaules čempu neaizbrauc, tāpēc, ka bija tā, nu, papēži kaut kā tu tā nolūsi, kaut kas tur bija, un tāpēc es tur, nu, nevarēju braukt, vai ne? Bet, nu, neko krupī, visi pierādīts, visi labi, es uz Shimano katalogā, es esmu uz tiem krutākajiem DXR klaņiem, nu, man bildi ir uzliķo, nu, Shimano sadarbība krupī, un tad ir fotogrāfi, un es man to katalogu iedod atsūt, un es atveru vaļā, un tur es tur... Un ir. Jā, un es uz tiem DXR klaņiem krutākajiem esmu, nu, Turpinājums? Septītais gads, Rīga pirmā gada, es esmu, nu, nolēmu studēt akadēmijā, sporta akadēmijā, jo to var apvienot ar sportu, vai ne? Okay. Bet tās ir muļķības, ka to var apvienot ar profesionālo sportu, tās ir pilnīgs muļķības, tāpēc, ka tev nav laika, tāpat tās, nu, nultais kurs saucās, tad tāda, ne, sporta akadēmijā, es nezinu, tāds vēl ir joprojām, bet... Tas ir pēc 12. Klases, vai... Nu, jā. Kā tās Rīga, nu viņi ir, nu, ne tev tur paēdis kārtīgi, ne tev tur laiks ir tik daudz, ne tev tur iztrenējās kārtīgi. Attālumi lieli, jā. Protams. Miera nav, viss zib gar acīm, 8. Gads, tas tāds tieši krīzes gads. Krīzes gads. Pirms krīzes, pirms, jā. Un tāds, jā. Un? Kaut kā tomēr tas viss dzīvesveids tāds stresants, es zinu, jā. Nu, man liekas, ka viņš tas nu, viens no faktoriem noteikti, kas noteica to 2007. Es domāju, ka jaunam cilvēkam vispār aizies prom no mājām, un ja tur nav tāda ļoti, ļoti profesionāla vide, un tomēr BMX-ā jau tev jādzīvo tur pašam, jābrauc pašam, viss jādara pašam, nu, un tad bez tās support komandas, kur mamma sasmērē maizītes, saliek somā, iedod termus līdzi, pārbaud vai zeķis ir izmazgātas, vai šitokju vietā, vai bruņķis ir, vai viss ir tā kā vajag. Nu, bez šaubām. Tētis kaut ko pieskrūvē, aiziet kaut ko novirpo, kaut ko izdarīt, bez tā viss laikam ir diezgan trakarīgā, ne? Tas viss salasās, kā notiko nosauc, jā. Salasās. Tieši tā. Nu jā, un tad vēl, zin kā, labā sirds, man tur palūdz favorītes trenēt lielos džekus, un labi, jā. Lai trenējās ar mani. Papildu savu kādu monētiņu, zin kā. Jā. Nu tad es tur skrienu uz kleistiem no es dzīvēju Thompson ielā, un braucu uz prom uz kleistiem tur buļupas galā. Nu, ne galā, bet, nu. Tur trenējās, ņemās, tas iebrauc pie mans uz Valmieru kaut kad, zikā, trenējās, jā, visi jau ir kā, un forši, un tāpat, bet, nu. Un tad ir tā pirmās sacensības, mēs braucam ar tiem džekiem, tie džeki man agrib līdzi, tagad rīdznieki, vai ne, un nu, labi brauks, un tad lidojam uz Holandu, pie man menedžeri, dzīvojam tur, un tad tagad pirmās gongs ir Holandē, tas jākli ir aprīls, un mēs jau pa ziemi jau bijām februāri aizbraukšu uz iekštalpu trasīt, arī tur pabraukājuši. Tur arī viss forši, viss kārtībā. Sezona drīz sāksies, zin kā gatavojamies. Un tad izbraucam tos gongs, tur fināls holandiešu armija, tie tur baigi lielā komanda tajos gados. Pirms olimpiādes, zin kā, viņam liela naudiņa šeit tur liek iekšā. Nobraucam Holandi, jā, fināls, viss smuk, un aizbraucam uz Madridu, uz pasaules kausu, pirmais kausu. Tur pat, zin kā, no aizbraucam uz Amsterdam, uz Madridu. Un... Tur ir sādi piedzīvumi, tur tas viens čals man aizmirst klipšs, ne, bet ķiver somu vilcēnā uz lidmašīnu. Savējo? Nē, savējo. Nu, tāds, kā viņam, viņš tur tāds pirmo reizi droši vien brauc, un tā, un viens pats uz vecākiem arī noteikti jau, zikā. Nu, bet viņam arī viņš jau brauc jau, jū, pa kašals divi. Nē, viņš junioros otro gadu brauc, jā. Anyway, un šis tagad lidos, tam es pasaku, jā, ka man tā soma palikus, tam man tas tur arī, kā tur sāks risināt, ko darīt. Labi, mēs tur lidmašīnu turēsim, skrien skaidies to vilcienu, un skaidies tur vienu vagonu tikai pastījies. Nu, tur tāds stresiņš, viņa kā bišķiņ. Man nē, nu, bet nu, viņam un tā situācija un tā, vai ne kopā. Atlidojam tajā Madridē, nu, viņam nav tie pedāļi pie tā ričuka, jo mēs parasti ielidojam lidmašīnā vai viesnīcā, nu, mēs parasti saskurējam ričukus un mēs pārvietojamies tiem ričukiem. Nu, mēs līdz trasē, līdz veikalam, zikā, nu, tā. Šim nav tie pedāļi un tā ķīvera, kādā Spānijā, kurā vispār BMX tajā brīdī vispār nav attīstīts, nu jādabūt tā ķīvera un tie pedāļi. Tas tur caur kaut kādiem kontaktiem, pa dārgajiem šitiem te LMT, zvaniem, zvanos, tur ņemos, un cik tā baterija tur, tam 8.00 un tam līdzīgi, zin kā. Bet dabūja viss gatava, viss vietā. O, jā, to izdarīju un viss un tā, un tagad tu tā, un tas viss pēc tam tu pārsā nostāvēju startkalnu, bet pats es tur smuki, viss nokvalificējos, tur 64 labākie tikai tiek, nu, jā, tas atlasīt, viss tur tas uz laiku jānobrauc un... Pirmais priežrociens.
trase drausmīgi traktori nobraukāt, nu tad grubuļaini, nu tad tas materiāls viss ir sasteigts, nu tas ir sākums superkrosam BMX-ā palielam, ja? Nu tas ir ļoti vēl, nu, autiņos. Jā. Bet nu mēs tur esam un pirmais priežociens un aiziet lejā, viss tur ir pasaule, vai atbraukus, tas nav Eiropas čempions, tur ir vislabākie no pasaules un pirmā taisna, otrā taisna, otrās taisnas galā liels divnieks un uzreiz ir virāža, un tad tai otrai virāžai mēs lecām pāri, nu kādreiz tad trasa taisi, nu pavisam dūlu, tur nemaz nevar izbraukt, tev ir vai nu jāelc, vai nu tu bremzē. No 8 metrīgā uzreiz un tad mēs tur Es atceros tāds trasas. Bija tāds moments, jā, un redz, un tad tur viens tad saustrās, es eju pa kaut kādu otro, trešo tajā brīdī, vai ne? Tur mums viss jau ir kārtībā, viss jau spēks ir trenējies, it kā jau viss tādā fiziskā kondīcijā labs, Ričuks, protams, ir labs un jauns un viss. Un tas Austrālis gaisā kaut kā trajektorija maina, saķeramies, un es nonāku uz vienas kājas, un visu, un es tur palieku. Pirmā priežocienā. 2007. Gads sākums pirms sezonas, gads pirms olimpiādu. Man tur pieskan, jā, tur veču, visu tur aiznes, un ko, un aizvedu slimnīcu, tur ir slimnīca arī kaut kāda sociālā, tur viss publiskā, un 4 stundas gaidu to savu izmeklēšanu. Sūtu Dīno dienam Danem, kas jādara, lai man nesāpētu, un viņš man bija katedras vadītājs jau, zin kā, un kāpos. Tā viņš pasniedz, jā? Mm-hmm. Nu, viņš, jā, viņš, nu, katedras vadītājs bija ekstremās katedras tieši, un viņš, un te viņš man tur, jā, tur jādabū kāpos, vai kārtupils, pa nakti plēvē jātina, un es tur, man tā gribas sēst, un neviens tur nerunā angliski, un telefonam bači nostalītās, un es tur viens pats esmu kāja gaisā, un drausmīgs grūtības, drausmīgs, nu tāds, es nekad neaizmirsīšu to, nu tas sajūtas, ne? Viņas nevar aizmirst. Pabējās man tur iedod, nu, uzliek to ģipsu un iedod kruķis. Un tajā brīdī lakuči tur, tajā brīdī man, nu, nepienāk, un nepietrās, nu neviens, tur, nu, Rīgā Dino Latvijas, zin kā. Bet, nē, nu. A kāpēc lakuči nepienāk? Jūs neesat vienā komandā, jūs abi no Valmieras, abiem diviem? Tas, tā ir tieši, domāju, tīri un vienīgi no manas skatu punkta ir lakuču ambīcija. Jā, gada, nu, tajos gados visos, tā kā es sāku braukt ātrāk pa lielajiem, tad lakučs, nu, sāk man likt sānos no aizmugures. Nu, ar pieredzīt sāk braukt. Nu, es braucu pa trasi, viņš man pēdējā virāžā izliek pāri virāžai. Mans tētis bija gatavs viņu paņemt priekšā. Nu, tas notika vairāk kārt, un tāpēc tā arī bija. Tur okay, nokos lēp. Tas ir iekšējās Valmieras cemītes, tāds es saprotu, ja? Tas bija, tāpēc, ka uzzināja, ka būs olimpiskais sportavēts, un tad sākās, zin kā, tās kaut kādas naudas. No tāda kopējā tūsiņa pārvērtās, bišķi tas sportavēts nepiešāks pārvērtās. Diemžēl, no entuziastiem, jā, par kaut kādiem šādiem te alkatīgajiem, varbūt tā nosāks. Vairs nedzīvo viens pie otru, nebrauc ciemos, tagad katrs dzīvo pie sevi. Mm-hmm. Sveicinās, un es novēlu visu to labāko, protams. Un priecājos, cik viņš foršs tagad ir, man liekas, tagad, nu, ka es viņus atteiku, ne? Jo, nu tas laiks ir pagājis, tas ir. Ne, labi, jo runā par Ivo, es domāju, viņš arī tur ir gan daudz ko izdarījis, gan ir izaudzis, gan ar Skraundu kopā daudz ko piedzīvojis, gan tā jā, tā. Jā, jā. Bet ne par to, par tevi tā, tad ir kritiens, ir cēlis, ir 27. Gads, mm-hmm. un ir uz redzēšanos. Nu jā. Jā, mēs tur braucam apakaļ ceļš, visu. Nu jā, kamēr es par tā kā viesnīci jāpasaka tam spāņu taksistam, jā, nu tas viss tev nevar izstāstīt tās grūtības, tu viens pats tur esi nopiekot. Es domāju, ka tās detaļas varbūt var izdzīvot jā. Tikai katrs pats, bet nu jā, nu jā. Ja mēs tad ejam tālāk, tad tas ir jautājums. Jā, 7. Gads katrā ziņā, ne? Nu pabeidzam to, un kāpēc tad olimpiādi neaizbrauc. 7. Gadā 4 mēnešus nebrauc galvenkās daļa tās traumas. Nu jā. Kamēr atgriezās, kamēr atsāk trenēties, zin kā, viss tas, un aizbrauc uz Franciju, uz noslēdzošiem Eiropas čempu posmiem, nu, tām kārtām. Un nu, tā kā viss būtu okei, okay, visi forši, kars diena, un saķeršanās ar francūzi uz pirmās pumpas, un kritiens, un lausts ribas uz pirmās pumpas. Bet tur es tā izrubēju, es jau nezinu, kas tur notikās no sākuma, jā, es jau attapos tā, ka man cilvēku bija sanākšu, lai man bildi un skaņi parādījās, aizvedu uz slimnīcu atkal, tad atkal nogulēti mēneši kaut kādu, vai ne, pa māju un viss, un tas ir kvalifikācijas gads, un tu nevar kvalifikācijas gadā gulēt gultā ar ģipsi un tam līdzīgi, ne? Tā kā ar to tas... A kas pie vainas kaut kādu pārgatavošanās, pats vainīgs vai citu vainīgi, apstākas sakritības, jo tu tā stāsti pilnīgi, zini, kā es te domāju, es te uzdošu jautājumu, tu man iedos atbildi, un tā, mēs jau pusstundu esam ceļā, no pusstundu esam ceļā no sestās klases ar visām traumām, un it kā es mēģinu visu laiku pietuvoties tam, tā olimpiskajam atrisinājumam, bet viņš nekādīgi nenāk. Tur ir taksis, tur ir tad mākslinieki un rakstnieki cienīgi apraksti par to, kā es atvēru acis, un tur lidoja tauriņš, un tur vēl bija putekļi pēc mani kritienu, un tā tālāk, un tā tālāk. Tas man tikai vienīgais, ko liek saprast un liecina, kad tāds ļoti, ļoti, ļoti
dziļš pārdzīvojums un tā zināmā mērā arī vilšanās, jo, zin kā, arī picai ir jābūt garšīgai, bet nu, sportā, nu kā, tur ir tikai tā viena šance, un tur ir uz tā piedestāli tikai trīs vietas, un to gribētāju šausmīgi daudz, droši vien arī picās šodien ir ļoti daudz gribētāji, bet varētāji ir tie, kas ir gatavi kārtīgi strādāt, trenēties un darīties. Tāpēc es varbūt drīzāk gribu nofinalizēties un saprast, kas tie tādi pa numuriem tur uz galda. Mm-hmm. Es gribētu saprast, kurā brīdī beidzās olimpiskais stāsts, kāda bija tā emocija un tas pārdzīvojums, un kā tikt tam pāri un doties tālāk savu ceļu. Droši vien tā, kaut kā tā es gribētu salikt to struktūru. Yes. Nu jā, nu tad olimpiāde ir garā, tas ir skaidrs, 7. Gadā jau skaidrs. Pēc rībām. Jā. Pēc rībām bija vēl kaut kas, vai vairs nemēģināji? Nu tad jau bija tas 9. Gads, jā, tad bija tas BMX vispārbeigas, jā. Kāpēc vispār beigas 8. Gadā ir olimpiāde? Olimpiāde. Latvijas 8. Gadā, ok, 8. Gadā sāk to sezonu no Latvijas čempi, uzvarēja Latvijas čempi elitē, ja, tur Treimans brauc, kas tur vēl puķīts. Bet olimpiskās spēles ir garām, olimpiskās spēles. Nu, es neesmu kvalificējis, man nav punktu. Tu neesmu kvalificējis, tu var vienkārši braukāt. Jā. 2008. Gadā es vēl esmu vienā brīdī 9. Pasaulē rankingā, nu, pēc tiem Eiropas rezultātiem, visiem kausiem vēl pa vidu. Tas ir vispār super, bet jā, tad 7. Gadā man praktiski nekas nav, ne? un viss, un es nedabūju punktus, un es neatrotu. Kvalifikācija nav izpildīta. Nu, lūk, un tad rekur ir 2008. Gada, jaumiskais gads, mēs braucam uz Taiwan, tas ir, nu, bišķi tālāk vēl pa Pekinu, uz pasaules čempi, un tāds numuriņš. Mēs tur Aslo brigādu braucam, protams, jā, un te Štrombis jau novinē savu pasaules čempionu titulu, vai ne? Pirms vēl olimpiskām spēlēm. Bet nu jā, es neesmu vēl tik labā formā, bet nu jau arī labi nesos viss kārtībā. Es to Kyle Bennett, diemžēl, kas ir nelaicis tagad Amerikā nostās mašīnu. Ar viņu arī bija vienā finālā un es viņam tiku priekšā. Un tas arī visādi iedod labu sajūtu par to, ka turpinājums būs. Un es braukšu uz Londonu, protams, par ko mēs runājam, ne? Man šis visu laiku priekšā, es vēl esmu jauns. Bet cik tev ir gadi tajā brīdī? 28. Gadā man ir 20 vēl nepilnīgi, 21, jā. Tā kā būtu ideāli vēl uz Londonu nostartēt, vai ne? Nu, īstais vecums. Nu, lūk, un jā, un tad tāds numuriņš, ja, nu, tas tie ir tie numuriņi, ko nu, liek superkrosos, liek pasaules čempos olimpiādēs. Nu, kārtīgs jau profesionāls numurs, teiksim tā, vai ne? Un tas pats, pēc tam 2008. Gadā, rekur Francija, superkros, tur atkal viens cits gongs, un tur mēs atkal vien brigādi braucām, jā, un tad 28. Gads paiet, nu, finālā es netieku pasaules čempī, bet es braucu Latvijas čempi, to es novinēju Vācijā, es arī vinēju Vācijas čempionāts, viņam bija tāda viena diena, aizrots vāciešu paņēma priekšā. Rudenī nobraucu vēl Krievijā, mums bija Maskavā, tur tāds gongs bija, tur arī tur pa priekšu, tur viss kārtībā, un tad, tā jā, tad gatavosies nākošajai sezonai. Un 29. Gada 3. Marts ir tas te kritiens un treniņā un tā kā neizklipsējās no tā klipšārā un ritens atstās un lido prom, nu, tā, prom kaut kur jā un kāja aiziet līdzi un tajā brīdī tad es atapos tā, kad es redzu, kad man tā kā ir ne kaut kā citādāk līka, ne tā, ka saliek celī, bet nu līka, vai ne, un noteikti es tajā brīdī es domāju, ka es sapņoju, nu noteikti tā bija tāda visreālākā sapņu sajūta dzīvē, nu realitāte, ja tā varētu teikt. Tu ceri, ka tas nav tas, ko tu redzi? Nē, noteikti. Nu, tas nevar būt. Nu, kādā veidā, vai ne? Jo kritieņa jau ir tā patis laika. Katrā treniņā nu, ir bīstamība. Protams, tas laika mēs no zemes patrojamies. Un tā, ātrums liels. Un zin kā. Un tad, jā, tā 8 minūtēs jau ātrie klāt. Jo es jau, joprojām trenēju savus puikas. Ja man tur tie lielie džeki, tie jau tur ir sazvanījuši. Un jā. Un viss, tad es nokļuvu slimnīcā un smagākais zvans manā dzīvē, zvanīju treneram bija tajā brīdī, man Valmierā tāds foršs vīrs, Valdis Blums, ja tāds spēcīgs fiziskais treneris, mēs ļoti labi bija, nu, draugi esam joprojām, viņam 83 šogad, wow. Čo riten šodien tieši brauc man, nu, ietveikies, nu, gāja pārēkies brauc no Valmieras ārā. Ok. Šis labs vīrs, viņš minēmācīja peldēties ūdenī ziemā, ko es biju astredzējušā.
Nu tā, jā, un tad viss, tad tas bija lauzies, tas bija viss tās, tas bija bankrots. Bet tu zvani tātad trenerim, ko tu viņam saki, kas? Es saku, mūsu projekts ir beidzies, bet es jau to vārdu nevaru pateikt, jo es tagad tā pateicu, bet saka, es sāku pirmie vārdu teikt, tā man, es raudu, man nav vārdu, es nevaru parunāt. Man baigi sūdīgi. Nevar noticēt tam, ka viss tas mūža sapnis, jo mēs tagad tā skrienam pāri tur pusstundā, tur vieniem 7 gadiem, bet... Gan patīk, gan gribas, gan sanāk, gan it kā ir kaut kāds brīdis, kur gribas tomēr ko pasvītrot kaut kādu savu varēšanu. Kas ir tas, ko gribas pasvītrot tajā sportā? Tas ir aicinājums. Tā varēšana, nu aicinājums. Jā, es to daru, tāpēc, ka man tas patīk, izdodas, tāpat kā ar picām. Es tagad tāds ir mans tas resumē, kāpēc mēs to daram, ja mums tas izdodas. Esam labi komandu. Mēs esam labi komanda BMX-ā, mums tas izdodas, mēs to varam darīt, mums tas būs rezultāts. Ir vērts ieguldīt. Un tad pēc tā kritiena, tad vairs nemēģināji saprat, kad ir viss? Tāpēc, ka norot muskuļi, saites, priekš aizmēr sānā, menisks, nervs, muskuls ir atrofējies. Pirmā operācija, otrā operācija, trešā, ceturtā, piektā, sastā, septītā, sādas procedūras. Kas to operē? Viļums Jānis, ortoklīnika. Un viss operācijas viņš? Mhm. Tikko pagājuši gadu, nu, gadu apakaļ vēl vien 8. Jānis veic, jā. Un tagad viss vietā? Nu, cik vietā var būt? Bez muskuļa, bez saitēm, bez viņš tā te, bez kustībām. Kaut ko te klumburē. Jaunie paudze iesaka pie miksu, vai saka, ka nevajag? Nē, ja tas ir aicinājums tā kā man bija, tad jā. Bet noteikti nav jāiet BMX-ā, lai nu, kā kaut ko pierādīt. Noteikti, nē. Tas, ko es esmu ieguvis. Dēļ mammas nevar trenēties BMX. Kurš? Dēļ mammas, dēļ tēti nevajadzētu trenēties. Nē, jā, vaču tie, jā, nešķiet. Noteikti nevar, nē, nešķiet. Tikai tad, ja tu jūti, ka tev tiešām pašam ja ir tu tā, dedzi, ka tu gribi. Jā, tas ir mans, es iešu, un tad jā, tad jā. Tad, tad labāk jāiet futbolu spēlēt ar dēļ mammas. BMX vajag braukt un vajag trenēties, un to visu vajag darīt, tas jau ir forši, bet... Bet tāds te gongs un viss tas ātrums, tur tie līdz pat 7 km/h, pusotrā sekundē, lai jādabo, jā, tur. Nu, tas ir kosmos, tas nav nevienam jādara, nenovēl nevienam 8-metrīgo. Tas ir 15 metru leciens, 8 džeki kopā tādā ātrumā, tur lec, tur bez, nu. Cik ir tas pirmais leciens tāls? Tad 15 metri. Tas jau tas maziņš 15 metri, nolies tur vēl vairāk lec, ne? Nu vidē, jā, nu kā kurā trasē. Tas ir viss to, kas sēdina, cik vien var. Ir tāds zemāk, ir tā augstāk, nu viss, kas sēdina, kad tu saki, jā. Tas 15 ir tāpēc, ka baigi sēdina. Baigi sēdina. Nu tā, tā kā no, jā, tad no šitā numuriņa izaug līdz tam, jā. Nu, no šitā ir jāsāk, no kaut kā. Tas ir pirmais tās numurs? Pirmais numurs 93. Gadā tēci garāžā kaut ko čibinājis. Viņš ir pavadījis tur pusnakti. Ir atradis kaut kādu polikarbonātu, sauksim viņu tā, vai ne, tajā gadā. Es nezinu, kur, nu, kā viņš to dabūja. Kaut kādu numuriņu ir dabūjis, kaut kādu tur ir salīmējis, ir saplīmējis. Nu tā viņš man te... Riteni kādreiz pats skrūvē vai tikai tēci? Tēci neļauj skrūvēt man. Un es bišķi to nožēlu kādā brīdī. Nu, tēc, kur, nu, es taču nezinu. Un tad, kad es sāku braukt pats uz tām nometnēm, tad jau es tur nu, samācījos viņā vairāk. Viņš man nebija tā, ka viņš tur nāca to rādīšu, kā jāskrūvē. Vai tur, viņam nebija laika, viņš atnāk saskrūvē, es gāju darbā. Jo es zinu, ka tagad viena no Vīnkalna tādām aizraušanām ir tev tie Volkswagen busiņi, kur tev ir laikam cik? Trīs. Un ceturtais ir Mercedes, jā. Jo es zinu, ka tur pats ir kādu roku pieliec, vai tomēr visu dara meisteri? Motoram mēs ar braču, kas esam tik no apakšu, tur ar skoču salīmējuši, lai var tikt līdz galvpunktam. Tad baigais mehānis tu neesi? Nē, man tam noteikti nav laika, es arī negribētu iedzināties, jo nu, tad man atkal iepliks tā pizza family. Arti, nepagāja ne 45 minūtes, kad es tev beidzot ar uzdot jautājumu. Kāpēc pizza? Tā, tu man prasīji pa BMX vai pa pizzu, jo pa 93. Gadu mēs atkal runājam. Pa 93. Gadu BMX, 93. Gadā man vecāku uz Itāliju aizbrauc vasarā. Un atkal, tas ir ar BMX, tu aizbrauc? Nē, viņi aizbrauc ar kultūru, mūziku, deju un tamlīdzīgi. Un atbrauc apakaļ ar labām emocijām, zinā. Vecāki? Mm-hmm. Un principā no 93. Gada kaut kur mājās parādījās kaut kādas idejas par ko? Par pizzu vai par ko? Stāsts. Stāsts parādījās. Stāsts, mūsu stāsts par pizzu. Tik forši cilvēki tik satika, ka mēs pie viņiem braucām. Katru reizi, ka mēs uz Eiropu braucām. Bija tāda laika, bija jāstāv robežu. Tad bija vienkārši draugi Itāļi. Draugi Itāļi, Ziemeļi Itāļi. Okay. Milāna, Bergamo, Lalio, maz pilsēti. Okay. Pārsvētu visu tur.
Viss, un tad mēs kā braucam uz Eiropu, tā mēs... Viņiem ir pizzerija vai viņi vienkārši mājas apstāktos? Viņiem ir dzimtas mājas, vīnogu lauki, viņiem ir brīvs laiks, viņiem ir forša mentalitāte, viņi mūs ved uz kalniem, uz jūru, līdz sniegam vasaras vidu. Un viss tādas lietas, ko mēs nekad neesam baudījuši, nekad neesam pieredzējuši. Nu, kā latvieši pēc brīvības iegūšanas 91. Gadā. Nu, mēs to Itāliju dabū ritīgā krunkā, zin kā, to ēdienu, to kultu, mūziku, to valodu, to vidi, to pilsētu, to arhitektūru, vai ne? Nu, viss ir tā uzrunājoši, un mēs jo biežāk mēs braucam, vai mēs vēl gribam braukt. Un katrs, kā jūs teicat, mēs iebraucam Eiropā, mēs Šveicē nobraucam Eiropas čempioņiem, ritīgas lietas, gonk un ko. Un izbraucam caur Montblanu kalnam papakšu vai pa serpentīnu, un tur spīd saule, jo tur ir Itālija, tur neatnāk mākoņi pāri Montblanu, un visu mēs sakal esam paradīzē. Un tā katru reizi mēs to Itāliju iemīlam arvien vairāk, un tā mēs viņu arī vazājam uz Latviju. Okay. Man mamma saka mācīties itāļu valodu, turismu, vidzemes augstskolā, braukā uz Rīgas, to itāļu valodu gan sākumā, jā. Un tad 2004. Gadā, kad man ir pirmais sponsors, tad mums ir pirmās vīnogas Vīnkalnos, tāpēc mājas nosaukums Vīnkalna, 500 stādi pirmā gadā. 2005. Otra 500 stādi, mums ir tur 1000 jau tāds paraugdārs, viņš saucās, jo tur daudz hibrīdu, tur daudz, kas nezināms, tāds eksperimentāls viss. To stādus jūs no kurienes vedāt, no Itālijas? Tur man mamma uzrunāja, tur tādu vienu selekcionāru, tādu ungāru izcelsmes selekcionāru, kurš tur kaut kur Gulbens pusē dzīvē, vai ne? Tad viņš mums to dārs. Bet tātad jūsu vecāku mājas Vīnkalnos, vietas saucās Vīnkalne. Tāds arī ir oriģinālais nosaukums, vai jūs paši viņu iedevāt? Tas ir mūsu nosaukums. Mēs tur iedevām tā vietā jaunu nosaukumu. Jā. Jo 50 kāds bija vecais? Beitas. Beitas pārta par Vīnkalniem. Mm-hmm. Tur es esmu bijis, fantastiskas koka mājas, kur tēvs ar manām pielicis roku. Manā. Un arī viņa hobija visi ar koku, ar vecajām mēbelēm un tā tālāk. Īstenībā es tādu mazo reklāmu, ka katram iesaku uz turienu aizbraukt varbūt ar kolektīvu kādā meistarklasē vai kaut kā atrast iespēju tur būt, jo tas tiešām iedvesmo. Tas iedvesmo kā tā vispār, kā var un arī iepazīt tavu tēvu, tas arī iedvesmo, jo domāju, cilvēkiem rodas jautājumi par Vīnkalnu pizzerijas darbu kultūru, par enerģiju un vispār, tad būtu vērts iepazīt tavus vecākus un liktos, nu tagad laikam mums vairāk ir skaidrs, kāpēc tā. Tā kā tiešām no manas puses absolūts ieteikums braucēt, skatīties un piedurties, jo tur tiek organizēts arī nometnes bērniem un nesauties uz visu, nu, teiksim tā, priekš Latvijas pietiekam lielo biznesu. Es vakardien biju tikties ar Lido, nezinu, droši vien arī kaut kur publiski ir, protams, informācija par viņu gada apgrozījumu, kas arī tā kā ir tur mērams, nu, es nezinu, vai es tur varu atklāt vai nevaru atklāt, tāpēc es noklusēšu, bet tas cipars ir tiešām iespaidīgs priekš Latvijas. Protams, arī tāda uzņēmuma, bet, teiksim, priekš tādas mājas, kafēnīcas un priekš tā, ko jūs darat, nu tomēr Spartups par tādu, praši arī Latvijas mērāk, man liekas, tādu pienācīgu biznesa projektu, tomēr 50 cilvēku komandā. Ar Valmiera Rīga divas vietas Rīga. Pret, Rīga divas vietas, jā. Divas vietas un Valmiera viena vieta, jā. Un Vīnkalna ceturtā, busiņš. Šogad taisamies ar sešām krāsnīm startēt, jā. Tā kā, nu tāds tad pamatīgi liela lieta, kur es domāju, ka tās galvenās tradīcijas var redzēt tieši tajās mājās. Un tāpēc, joprojām man jautājums ir, kāpēc pizza, kāpēc Itālijā ļoti daudz ēdienu, kāpēc, nezinu, tur ir vēl lazaņas un tur ir dažādi tur salāti un tā tālāk, bet tomēr vēl Latvijā vispār pietiek vieta tik daudz pizzērijām. Nu, lūk, 2005. Gadā, par cik mana māma ir šitā visu vainīga. Viņa ir to turismu tagad tur studējusi, viņa jābrauc apmaiņas programmā, viņa izvēlās to Itāliju, protams. Jā. Viņa izvēlās centrāli Itāliju, tur pie kaut kāda Trazimeno ezera, kur viņa nav bijusi vēl un tam līdz. Nu, viņa brauks uz turien. Holandiešu īpašumā, viesnīca, restorāns, tur kempings, zinā, nu pie. Viņas tur vienā aizbrauc. Un mums tajā gadā arī ir tur Eiropas čempions Šveicē, un tad mēs pa vidu, un pasaules čempions Francijā, Parīzē, tad mēs pie viņas paciemojāmies, mēs to vietu arī redzējām, pagaršojām. Un tad, kad viņa tur aizbrauc uz 3 mēnešiem, un viņai tiek
Nu, par cik viņai turismu tēmu viņa vajadzētu ar klientiem strādāt, bet viņai palūdz cept picas, jo pica cepēja saslimus. Un kas tur? Kaut kas ar to pica cepēja nav kārtībā. Un viņa pieņem izaicinājumu, teiksim tā, ne? Un viņa aiziet tur to ieprovēt, to roku un picās, un viens, divi, trīs, un viņai patīk, viņai sanāk, un viņa beigās to visu to periodu, tos trīs mēnešus pavada picērijā. Nu, viņa ir brīvais laiks daudz, viņai nav jāstrādā nu, daudz tās stundas, bet tāpēc viņa iet uz pilsētiņu, viņa tur tas, viņa tā iepazīst to vidu. Un bet pica cepšana viņai tā kā, nu, ir tā lieta, ko viņa iemīl, varētu teikt, vai ne? Un viņa atbrauc mājās tajā rudenī, un tagad viņa saka, nu, ka baigi forši bija, ka viņa, nu, gribētu arī kaut ko šeit mājās darīt tādu, ne? Nu, tas ir 5. Gada rudens tagad, un tad ir 6. Gads, tur tās šits, mēs tur, tajā gadā, mēs saka, lēnā garā mēs pārvācamies tiem Vinkalniem, tajos gados arī no Valmieras, zin kā, nu, tā māja kamēr, tur daudz tā darba, un 6, 7, 8, un tad 9. Gadā mans tētis ir, nu, iesācis būvēt to krāsni savām rokām. Pirmo krāsni, lai uz 9. septembri, 29. septembrī, manai mammai dzimšanas dienu. Un uz to dzimšanas dienu, tad tai krāsni jābūt gatavai, un tai pirmai picai ir jācepās. Un tāds bija uzstādījums. Un tad atbrauc tur radiņu un draugu, un tā dzimšanas diena, un tā pirmā cepšana, un tā, tā receptīte mamma ir, un viss, un tā, nu, cik vien tā informācija pieejama, un produktu pieejama tie laikā arī vēl, ne, 9. Gads, nu, nav daudz mozzarella veiklā nopērkam vēl. Nu, kādā ziņā tas sākums ir, un tagad tas pasākums tāds foršs, un, nu, jā, viņš tur nosvinam un beidzās. Un tad pēc kaut kādām nedēļām zvana, tas viens rats, otrs rats, trešais draugs, ja, kad baigi forši bija, mēs sagribētu pamēģināt. Nu, vēl tā sezona nav beigusies, tas, nu, septembris pietiekam forši, un tas šie tur uztais kaut kādu savu balī, to pavasarī, tas pats, ja, nu, labs laiks ir atkal tur vēl vienreiz otrs. Un tad mēs jau vienā brīdī saprotam tajā 10. Gadā, kad tajā pagalmā stāv autobuss, nu autobuss stāv pie mājas, nu kas tas ir tāds, mums nepieredzēt atkal pie ies lieta, vai ne? Ko viņi tad dara, nu apmēram tā, nu kad, nu tas jau viss bija, protams, pirms tam sarunāts, ka viņi brauks, un tad, nu tad cepšana notiek jau citiem, vai ne? Un tas pasākums izvēršās citīgi forši, mēs esam vieno pirmiem picu skolām Latvijā, mēs esam vieno pirmiem tajā brīdī. Tādām te publiskām, kur arī liela cilvēku, pietiekam liela cilvēku grupu var paņemt, vai ne? Tā vīde, kā jau tu tikko minēji, tu tā nogāzīja tām vīnodziņām, tur ponī ganās, tur aitiņas, vai ne? Tur sunīs, tur kaķis, tur dīķis, tur tas vējš. Tas viss tā iedod to romantismu, to, ka tu atdodas tikko no Rīgas uz kaut kādu tādu taurēšanas un tā smoga, vienalga, kā mēs tur nosaukt, tu izkāp no tāda ārā. Un tev iedod šūpols, tev iedod pienens, ja tas ir pavasars, jo pienens mēs nepaļaujam, lai tam bitēm tas medis ir. Zikā. Nu, viss tas viss tur ir tajā vide, tev pa sev pasaka priekšā, un tev vēl tu dabūt to garšīgo picu svaigā gaisā. Un viss, nu, tu visi uz lapstiņām. Un tad tas pasākums viņš vien vairāk un attīstās, un tā mēs ejam uz priekšu, līdz ko redzat 29, 10, 11. Gada nogala, 21. Decembrī mēs atvērām savu pirmo piceriju ārpus Vinkalniem, Liepzied un Rozmarīnas, Valmieras pilsdrupās, tur, kur šobrīd ir Vinkalna pilsmāja. Un to mēs daram ar manu mammu, tēti un manu brāli. Tā mēs tur sākam. Provējam. Tā Evija jau tad bija? Evija tieši tajā vasarā tiek iepazīt, jā. Nu, tāpēc, ka tomēr centrā Ārts ar ģimeni atver picu, droši vien pat arī kaut kur sieva atrad, vai ne? Nu, sieva bija draugiem jau vējā, jāsaka godīgi, tas smieklīgi nav, bet nu, tā viņš ir, jā. Nu, vien no Valmieras. No manas skolas. Viņa tikai 3 gadus ātrāk skolu jau absolvēja. Tas nevis 3 gadu vecāk, bet tiekārši 3 gadu ātrāk skolu absolvēja. Kāds tu tomēr gudrnieks? Jā, jā. Un tad tā aizraušanās pārvēršās, teiksim, pirmajā biznesā, uzreiz ir kaut kāds uzrāviens vai bišķiņ jāpagaida? Nu, uzrāviens baigais nav, nu, Valmierietis, nu, viņš tā vieta ar tādu, varbūt nav, Valmieriešiem vajag to ieeja pie stāvlaukuma. Lai tu var noparkoties pie durvīm, jā? Tu brauc ierauj ārā līdzi lietas, nu, tur tev pirmkārt nav kaut pie domītas nolikt to mašīnu, pie baznīcas, tā nekad tur tā, tev vajag tur to, un tad tur, tā vēl jāgaida tas, kamēr pasūtīšu, kamēr atnesīs, kamēr rēķins, nu, tu aizrauc uz bistro un paēd, jā, un brauc tālāk, nu, darbos vai mājās vai treniņi. Nu, tad cik gadus tur? Un, nu, tad līdz 15. Gadam mēs tur esam līdz 15. Gadu pavasarim. 5 bet, gadus jūs tur kaut ko rušinoties, nu, kaut ko darbojaties? Nepilni 5 gadu. Nometnes, nometnes rītīgi, nometnes iet rītīgi labi. Jā, tas iet forši, tā ir lieta, nu, tā ir daba. Izstāst par tām nometnēm. Kāpēc nometnes? Preši kam? Olimpiskais gads. Darīt nav ko? Darīt nav ko, jo 8. Gads ir un olimpiāda. Nu, ko tu? Man nav ko darīt. Bēdīgs, 19, 20 gadu. Priecājos par Štromu, ka šis izdara darbiņa. Jā, viņa. Protams.
Bet nu, man ir lauka, man ir forša vieta, es tur dzīvoju, kāpēc lai citi neatbraukt vairāk, vai ne? Man patīk, ka man bez alkohola, bez cigaretēm visu dzīvi. Tad kāpēc? Pēc, nu, neinteresē, nav negaršo, nepatīk, nav jēgas, nezinu. Nu, nekur nav bijis nekad tāds. Nekad neesi piedzēries? Nekad neesi bijis piedzēries. Nekad neesi ievildis dūmu. Pat pamēģinājis neesi? Nē. Džeki, ejot mājās, baži mutēs, ne? Nu, es taču saku, es jau pirms podcast zināju, ka tu esi bišķi nenormāls, bet tagad es taču saprotu, ka nu pie pilna rubļa tu taču neesi. Mm. A kas ar alkoholu arī ne? Mm. Nu, tad par narkotikām nav vērts pat prasīt. Mm. Piektā klasē tur atnāk mājās laicīgi jau pēc disens. Piektā klasē atnāk laicīgi mājās pēc disens? Jo, man prasku. Tu... ko tad tu tikā ātri saka? Nu, man tur nav vairs, ko darīt. Nu. Tie tur dzerstā, ziņā. Bet man vienmēr bija draudzenes un es tur visu laiku, man bija daudz meitenes, ujuhiņi. Nu, paga, tā var teikt, vai tad, ko tu sievu teiksi tagad? Nu, attiecības, zin kā, nu, tur jau pirmās jau bija, kurā tur klasītē jau juhiņi. Tad tā interesi par tā meitenēm bija liela? Tāpēc, ka neins alkohols un cigaretes, kaut kas cits bija, novirzīts bija. Ričuks un meitenes? Mhm. Citiem džekiem ir mocīši un meitenes, tev bija ričuks un meitenes, jā. Pēc tam uz mašīnām un meitenēm nepārgāja. uzreiz ģimene. Uzreiz ģimene, viss. Kā nokāp no riteņa, tā uzreiz ģimene. Jā, no 8. Gads, tad davai, nu aicinās tos jauniešus. Nu tieši tā, sēžot pie gala, tā kā mēs tagad ir sēžam, brokasts ir apēst, nu ko darīs šos, nu brīvu vasarī. Un tad tā kā tas ābols uzkrītas galvas, kam tur ir pa to gravitāciju, tā man kaut kas uzkrītas galvas, ka vajag to telti un sportiskā sakta. Nu sākumā tie bija BMX-isti, vispār jā, es saka BMX-istiem, palielam tie bija Rīdznieks, Smiltens, es, nu, visi valmierieši. Ja maz reklāmas pauzes par to, kad arī mani abi divi dēli ir bijuši pie tiem nometnē, gan Robis, gan Robis, kad bija mazāks, un tagad arī Rodrigo, un tā, nu, ir jāatzīst, kad tā ir vieta, no kurienes bērns nevar dabūt projām, vai viņi, tā ir reta reize, kad viņi tiešām saka, nu, ko viņi saka, viņi iekšņi negrib braukt prom, viņi gribētu, lai tu turpinās, bet, nu, tās 7 dienas, man liekas, tāds, droši vien, ja turēja 14, tad varbūt būtu jau tādi. 5 svētdienas vakars, 5 dienas vakars. Nu, labi, man kaut kā likās 7 dienas, varbūt es vienkārši atstāju savēlēt. Tu atstāji laicīgāk. Kā vienmēr ātrāk, tā kā tā. Bet arī tāda laba lieta, un zin kā, tur reklamē, nereklamē. Droši vien jau, kad tās vietas ir ierobežotas. Bet, jā, ir ierobežotas, jā. Bet kāda ir tā perspektīva, jo es domāju, daudz cilvēku veido dažādas nometnes un dara, kas tas, ko jūs darat tajās nometnēs, un uzreiz bija viss tas plašais spektrs ar sportiņiem, ar peldēšanos un visām tām trakām lietām un picām un basketbolu un visu, ko jūs tur darat. Vai sākumā tomēr es domāju, tur bija pļava kaut kāda, un tad kā jūs tur tā? Nu, sākumā bija gros, bija dīķis. Un telts, jā, nu, pa lielam jau nekas nebija vairāk, un tad mēs tur bišu uzmētāju, tur pat teltī paēd, un tad uz trasīti aizbraucām, bet, nu, tad nākšos gadus jau brauc arī skolnieki, sportiņš bišiņ pieklus, jā, ja, nu, nav viss sportiski, jo tad sāk saprast, nu, es nevaru iedot meitenēm to vingrinājumu, nu, es, nu, dažām ir cevišu, jā, tur kaut kādām, bet, nu, forši, ka viņi ir atbraukus, tad, nu, jādod viņai stimuls ir, nu, turpināt tālāk dzīvē, ko forši darīt, jā. Nu, kad ķermenis tomēr nav tikai, ko tu nes līdzi, bet, nu, kad, nu, tu viņā dzīvo visu laiku, nu, jā, tas tavs tempas, un es tā sakām, pareiz. Nu jā, un tad tas pārgāja vairāk uz tādu pie, un tāpēc viņi nosaucām Vinkalnu piedzīvojums. Jā. Vairāk tas piedzīvojums pie tā, ka viņi, tie bērni dabūt to, ko viņi nedabū ikdienā. Ne skolā, ne mājās, ne pagalmā. Tātad darbības, organizētas darbības, pieaugušu organizētas darbības, svaigā vidē, veselīgā vidē, bez telefoniem, bez televizoriem, ar aktivitātiem, ko varbūt, tad, ko mēs, kā, kas jau 30 gadnieki virs un 40 gadnieki, ko mēs bērnībā darījām. Nu, es tāpat uzrāpjām skokā kādreiz vai nogāžam kādu sakaltu skoku un ejam pārgājienā un ejam naktī. Mēs beig neejam, ja mēs esam noguši pa dienu, nomocam tā, ka peldēt apmācību rīču, uz lielākām grupām zvalmēra, aizrocam pizzerijā, pizzas iēdam. Nu, tāds tas stilīgais, tas getiņš man ir arī iedvesmojis tik daudz, kad, ja, tas es velku līdzi, man ir muzons, es vienmēr, man ir 4 JBL basīšu laukumā stūros skan, piebrauc savu veco busiņu klāču, ja, leca tiekšā, visa, busiņš nosēdēs visi, ja, 30 bērni. Cik, man ir video no pagājušā gada, braucam, Sofija pie stūras, jo viņas, no pirmā ātra viņa var braukt. Manajā meita Sofija vecākā. Piebraucam pie laukuma muzons, basīts iet vaļā. Nu, viņiem tāds tusiņš īstenībā, jā, bet tas ir viss ar jauniešiem veselīgi, bez rupjiem vārdiem, bez alkohola, bez cīgām. Nu, telefons mēs viņiem iedodam beidzamā dienā, bišķiņ tur kontaktiem apmainās un tā, ko tas tur bildīts uztaisa grib, bet viss veselīgi.
Bet šodien, ja tu tāds pareizais esi, tā var izsisties, vai tad, ja tu pēc, ka tāds, nu, ir tāds, man liekas, parasak, otur no tādiem aktīvajiem un sliktajiem puikām izaug tādi īstie džeki, un to mēs dzirdam aizvien biežāk, un tā tā, ka gan patiesībā tie droši vien ir enerģiskie, bet tad kā, kāds ir tavs tas viedoklis, vai tiešām obligāti jābūt bad boyam, lai izaug par normālu džeku? Jā, tas droši vien, tad es paši to tā aizdomāju, es tikko, kad par aizspriedumiem tiem latviešiem, ka bieži vien jau tie, kuriem ir baili, pa ko pa viņu padomās, ja tie skolā ļoti cītīgi mācījās, tie labie puisīši, meitnītes, viņi bieži vien… Tu apmācies skolā? Līdz BMX laikiem, nu, kad augstāk rezultāti palika, tad jā, bet pēc tam jau nu, diezgan piezemēši. Ne, pavirši, ne, bet vienkārši tas, ka skolā, nu, pēc treniņa besis, jā, nu, tu nemācies tā, kā tu to dari, ka tev nav treniņš. Nu, tāds treniņš ir bijis, mēs štrom nobraucam 90 apļus, divreiz pa 45 apļiem, plus 3 grādos tādā pagrabā, kartpeļa pagrabā. Tu noilpo putekļēni trās, tāda zikā augsts ziema, nu, gatavamies sezonai, nu, atbrauc mājās, nu, tāds ir besis, nu, tev kaut kāda grāmata ir jālas, obligātā pieņemsim kaut kādu. Nu, neinteresē vispār, nu, nē, nu, tu izbrauc to tu palaid garām, skip, angliski, pass. Tagad kaut ko piemācies klāt, teiksim, obligāti, šobrīd? Obligāti, obligāti. Kas ir tās lietas, ko tu piemācies klāt? Pica, uzņēmējdarbība, jā, šis tēmas, kuras, nu, tā kā jau, ko teici, tas ir treniņš, tie muskuļi, jā, nu, tikai ne. Radinē. Kas tas tāds ir? Tu šodien paņēmi līdzi kaut kādu tādu te gumijas ļurekli, kas viņam jādara ir, kāpēc viņš ir šeit, kāpēc viņš tik ilgi stāv uz galda? Tāpēc, ka redz, šī ir viena no sastāvdaļām, kas ir veiksmīga, nu, veiksmīgām rezultātam pamatā. Ja? Tev ir laba garša, labs izskats, un tev ir arī kaut kas šāds. Un kas tas ir? Tā ir lidojušā silikona pica, ko tu var trenēties, lai kādam parādītu. Nu, kad tu tiešām esi picu ģimenē, vai otrs ir, kad, nu, tu vienkārši… picu ģimenē, vai ne? Zini, tev ir iespēja būt picu ģimenē. Ir. Tev vēl bišķiņ apcenšās, tad droši vien aiz muguriņas ir. Aiz muguriņas? Aiz muguriņas arī. Oi, es zināju, ka viņš nedrīkst līdz obā un uzreiz citā un atpakaļ. Op, viens otram. Nu, katrā ziņā tā doma ir, jā, ka tu smuki vari parādīt cilvēkiem šovu kaut kādu, tas ir šis šovu elements, vai ne? Un tad mēs braucam uz Eiropas čempionātu jau picās, uz Minhenu, pieņemsim, vai ne, gadu apakaļ. Tad šis jau ir kā tāds, nu, cilvēki nāk, ienāk tajā tur 15 ēdinātāji, labākie Eiropas, vai ne? Un skatās, tur viens uz mūsu terases mētāš tādu pīcu, nu kā neatnāks, vai ne? Nu skaidrs, ka tā, nu tas ir moments, nu tas ir ponts, mēs esam kā tu latviski iztulkot ponts. Ponts reklāma. Reklāma, nu. Ponts vai reklāma, un šis te ir kas? Tas ir čeholiņš, kuru ieliek iekšā. Speciāli uzšū. Jā, bija pie šuvēs, jā. Nu tu esi dikti konceptuāls klausies. Materiāli izvēlējos pats un aizbrauc pie šuvēs, jā. Bet tad vīnkalna pizzerija, mēs varam sagaidīt, ka tas būs, nu nezinu, kaut kas līdzīgs, kā Es domāju no pasaules tādām lielajām picām, ko nosaukt, nu, es nezinu tik ļoti par tām picām, bet vienkārši picērija nav variantu pārvērsties par McDonald's, saprot, ja? Tādā mēroga ziņā. Mēs uz to neejam. Bet kas ir tas, uz ko jūs ejat? Mēs ejam uz to, lai mums tas sagādā prieku. Mums tas... Ko nozīmēs, kā var sagādāt prieku 365 dienas gadā, kā tu pats man ienākot birojā teici, ka vakar jums bija Ziemassvētku eglīte, Šodien mēs ierakstam ir 24. Janvārs, vakar bija 23. Instagramā es redzēju postu, kur jūs svinat Ziemassvētku eglīti, un tu man saki, mēs nevaram svinēt Ziemassvētku eglīti Ziemassvētkos, tāpēc, kad tad ir riktīgi jāstrādā. Jā. Un tam man ir jautājums, nu dienas beigās viss pārvēršās par darbu, arī getiņš pārvēršās par darbu, tīpaši tad, kad ir tā daļa, ko tu dari, ko tev patīk darīt, tad, kad mīklī sagatavotu, tad, kad telpas ir iztīrītas, Tā, ka tu esi pamodies laikā un pa nakti tev nav bijis, tur, nezinu, jāceļās, jo tur, nezinu, suns reja vai vēl kaut kas notiek. Un tad tu tāds ritīgi foršas atnācis, bērni ir skolā, un tu tagad ritīgi vari cept to pizzu, un ritīgi klienti nāk, un viss notiek. Bet tomēr, nu, katrs uzņēmējs, par cik pats podcasts ir vispār par darītājiem, tad, nu, mēs zinām, kāda ir tā garoziņa līdz tam lielajam pasākumam Grīziņkalnā, vai Arēnā Rīga, vai Ventspilī, vai Valmierā. Tā kā, Izstāst man par šito. Nu, redz, jā, nu, tu tikko teici... Kā jau 365 dienas gadā to darīt? Nu, redz, un tad, jā, un pareizi, un ir tie momenti, kā jums ir tie danki un sezonas atklāšana, un tās ir tās pērles, kuras gribas salasīt par to sezonu, un ir tie busiņi izbraukt, Minhena. Nu, kur, ja man teikt, pirms diviem gadiem tagad mēs sēdētu, un tu teikt, nu, tu brauks kā reiz uz Eiropā busiņas, es, nē, nu, tev kāds, tu iespēj, Eiropas, street food čempionāts Eiropas kaut kāds, nu, nē, nu, taču. A kāpēc nē? Tālu un sarežģīt, nu, baigā nauda aiziet ar tā, tas nav peļņas pasākums, bet,
Bet beigās, tā kā mēs Latvijā novinējam, mums pasaka, mums tagad ir ceļazīme, mums tur ir tas Rudīs Kombuči, mums tur ir tāds sponsoriņi kaut kādi tur kaut ko piemet un tā, Reatons, nepaldies, un Valmier arī piemet un šitam visam pasākumam. Mēs pagad, un tad ir šies otrs vārds, izaicinājums. Tad kā ikdienā, ko es sūtu ēpašu domāju, tur vakar šodien rakstu kaut ko, man tur liekas, kaut kas nav pilsētā kārtībā. Kaut pa krustojam pie jaunās stadiona daliņu, un es tagad novirzos no tēmas, bet anyway, man kaut kas nepatīk tur. Un tas ir izaicinājums, kā mēs varam veidot vidi labāk, kā mēs varam uzlabot savu dzīvi, apkārtējo cilvēku dzīvi labāk. Un šajā gadījumā ar šo picu mēs veidojam savu komunu. Te 50 cilvēku, kurus mēs vakar satikāmies, bija Rīga un Valmiera. Viņi nenāk visi no Rīgas un Valmiera. Dažādi smilti, visādi ciemeta. Ne? Sanākuši satikšies līdzīgām interesēm, filosofija, kas ģeldējās. Nu, to mēs noskaidrojam, protams, intervijās. Man sieva pāršā tādā revī. Bet tā ir tāda sajūta, ka mēs to savu, tāpat kā jūs, to savu enerģiju nesat uz zāru, un tie, kas tam notic, tie pievienojās. Un šajā gadījumā mēs to arī savā veidā izjūtam caur saviem pasākumiem. Tas picu busiņu pasākums, tas tā vakardienas balī, tas brauciens, tas kāzes, ka tu novērtējums kaut kāds arī tas ieva, ne? Tu uztais to pits, par 99,9%, teiksim tā, cilvēki atnāk apkārt, pasaka super, paldies. Var neatnāk varbūt, bet viņi nepasaka neko sliktu, ja? Nu, ka tas process, ko tu dari, praktiski ganizvēja 100% atdevu ar pozitīvu enerģiju. Viņš ir paēdz, viņš ir garšīgs, viņš ir, nu kaut kas tur ir bijis labs, nu ļoti reti kāds pasaka kaut kas slikts ir, ja? Nu. Nu, ok, feedbacks ir, nauda jā. Ir. Jā, jā, jā. Nauda ir, es tevi izdodās nopelnīt naudu ar šo projektu. Apgrozījums ir, jā, forši. Mhm. Apgrozījums un peļņi tās divas dažādas lietas, bet es to kā tāds... Divas dažādas lietas, jā, tieši tā. Lietas un, ja ir labs zinām, apgrozījums... Mēs zinām, ka produkts cēna aizvien vairāk aug jā, jā. Dažādas citas komunālās izmaksas un tā tālāk arī aug, droši vien ir visās vietās, kur jūs esat arī nav maza. Cilvēku atalgojums, bonus un tā tālāk arī aug. Mm-hmm. Un kādu vispār redzi to Latvijas, nu nevis Latvijas perspektīvu, bet jūsu perspektīvu šeit Latvijā? Un vai nav jau sasniegti griesti? Vai jūs paši redzat, teiksim, kur jūs varat augt? Vai tie varbūt nākotnē arī vakardien ar Lido tikos, viņiem ir daudz dažādi jauni produkti? Vai varbūt mēs varēsim sagaidīt saldētas picas no Vīnkalniem, nezinu, tur Maksimā vai Rimī, kas ir tas, kur tu redzi nākamos soļus priekš Vīnkalniem? Jo droši vien, ka nebūs tā, ka tu no 9 rītā līdz 10 vakarā cep picas. Nu, droši vien, ir kaut kāds prājums, ir pusdienu laiks, ir vakariņu laiks, kad cilvēki ēd un varbūt ir kaut kāds vēl idejas. Mm-hmm. Jā. Rekur, par cik zini, kad... Jo parasti Evi... cilvēkam gribas vairāk. Ja viņš šodien cep, Es spēlēšu 1000 picas, tad rītā viņš grib cept 1000, tad viņš grib cept 2000 un tā tālāk. Un principā tam nav gala. Un nevis tāpēc, ka es zinu daudz cilvēks, kuriem pietiek ar, viņiem pietiek, bet pašā biznesā un jebkurā lietā un arī getiņā, ja tev nenāk klāt jaunas idejas, jauni produkti, jauns piedāvājums tam pašam tavai komūnai, tad ja tu neesi priekš, to ir atpakaļ. Precīzi. Precīzi, un to es ļoti labi saprotu, izjūtu, vairāk pat nekā saprotu, ka vajag, man es laiku deg kaut kas iekšā, ka vajag. Un kamēr, redzi, ko es tikko iesāku, svaru kausi, Evī, man sieva, mēs abi esam līdzvērtīgi šajā uzņēmumā, uzņēmumā Vīnkalna, kas nesaucās Vīnkalna, nesaukšu, bet cik daudz mēs gribam atdot ģimenei, cik Evī no tā grib, un cik es arī gribu atdot ģimenei, protams, ka jo vairāk mēs ieguldīsim Vīnkalnos šajā te uzņēmumā, Jo mazāk laika paliks mūsu maziem bērniem, mūsu kopiem laika, mūsu ceļojumiem un tam līdzīgi. Bet redz, tūlītās, ka mums ir pieteicies nākamais mazais trešais jau, un tad Evī mazliet viņa paies nostīm. Es domāju, ka šī būs mazliet, varbūt man tāda iespēja bišiņa sastruktūrizēt komandu un nosprost kaut kādas mērķis tuvākos, tālākos, kur attīstīties. Jo es nejūtu, man tas nesniedz gandarījumu tagad apstāties, jo ir ļoti labi jau. Un tagad ar ģimeni pavadīšu līdz acumdienām laiku. Tas nav izaicinoši. Tāpēc es būvēju tagad nevis vienu, bet divus busus un trešo restaurēšu, kurš man tikko ir nostrādājies. Tāpēc es skatos Tallinn, Viļņa, Varšava, Tenerife, New York. Vai uz to virzienu skatos? Noteikti skatos, jo tāpēc, kad... Nu, tā kā tu teici, tā nav apstāšanās, tā ir iešana apakaļ pa lielam, jo komanda arī no apniks, tā ir rutīna, tieši tagad saki, darbs, mēs viņam iedodam vienu būsu, iedodam otru būsu, iedodam Minhen, iedodam Latvijas čempi, iedodam Minhen, Eiropas čempi, tas viss ir, wow, stilīgi, mēs tur stilīgos džempros ar karogu uzvaram,
krūti, mums ir filma, mums ir savs brands, jā, mēs esam lepni par to, kas mēs esam. Bet tas viss tiešām ies apkaļ. Kur redzēt nu, filmu? Filma vēl nav pabeigta. Mēs viņu redzējām paši jau gan iz gada apakaļ nepabeigtajā formātā, apmēram stundas formāta, vai ne, garumā. Un. Tas kārtīgs Ghetto Games arī filmā. Mums ir tāds smuks, nu, labi kvalitīvi safilmēti ar profesionālu kameru. Šis te materiāls, kurš ir jāpabeidz. Tur Čarls mums ir jauns, viņam daudz projektu, viņš mums nevar pabeigt mums to projektu vienkārši. Viņš ir foršs Čarls, bet mums jāido. Nu, kādā ziņā, jā, nu, kad es nevaru tev pateikt, vai mēs Latvijā būsim vēl vairāk, pagaidām iztās, ka nē. Kad, ja gribētos, tad gribētos kaut ko Rīgā līdzīgi kā Valmierā, tāds smuks namiņš, kur mēs visi satiekamies, ienākam. Tev nav darbdiena, tu atnāc paēst pusdienas vienkārši. Ja kāds no klausītājiem un kādam piedāvājums kādam namiņam, tad principā var izteikt. Telps, namiņš, jā, kaut kas ar vērtību, kaut kāda pieņemto vērtību. Mums nedara īsti kaut kur lokācija un lokācija arī mūsu gadījumā, nu, Agenskalns galerijā. Nu, Vērmaņdārs, varbūt vernisāži. Vērmaņdārs, Ulmaņa gatve, te patās tur pat pie centra kaut kur pie, nu, tas tur, kur ir mašīnai stāvēt, tas arī būtis, vai pareizi. Nu, tu brauc, tev nav kur nolikt, nu, tu ies brauks tālāk. Un tik, cik tev tās mašīnas tur apstāsies, tik cilvēki atnāks tajā brīdī, nu, gājai, nu, nezinu. Rīga ir izaicinoši. Paspēja būt arī tēvs? Obligāti, jā. Nu, jā, redz, tas man ir forši, ka mums ar abiem ar revijas, nu, šīs te vērtības sakrīt, vai ne? Mēs esam darbiņā, mēs esam no rīta līdz vakaram, un mēs arvots mums Tenerife, un mēs esam telefonā pa brīžiem, jā, mums ir jāstrādā. Sevi šeivie, nu viņi administrē vairāk šo procesu. Bet tik līdz ir iespēja būt ar bērniem, mēs izvēlamies būt vairāk ar bērniem nekā ko citu, jā. Ko jūs darat kopā? Mēs brokastojam, mēs braucam ceļojumos, mēs ejam uz sacensībām, opīts nāk uz sacensībām, tultām būs viegletlētkā sacensības, laižam, aiziet. Bērniem dzimšanas dienas balītes. Viss, radi, ārz, mēs dzīvā nopērkam biļetes, braucu čurp, jā, vai nu, paši nopērkāt. Nu, organizējam šīs te emocijas, kuras ir tikai vienreiz dzīvē. Bērni vienreiz dzīvē ir mazi. Vai ne? Un tad gribās tos momentus arī vairāk noķert. Mums ir, es esmu tas, kas taisa filmiņas, es ļoti daudz filmēju, ne? Man bildītas un video, viss tas ir. Un tad Evīpas mums taisa šos te albumus, tur, kā saprinti ārā, vai ne? Tur atsūta pa pastu, smuki visu ceļojumu. Man atkal visi ceļam video sataisīt, vai ne? Un tagad reiz atskatāmies, tur pasmējamies. Un Covid laikā bija forši tur tos visus apstīties kādā brīdī, vai ne? Nu, tas ir laiks vairāk bija. Ceļam mājas no sniega un ričuki, vienmēr ričuki līdz visur ārzemēs. Ja braucām, kā arī sīkāk bija Somās, varēja salikt ričukus un aizlidojam uz Itāliju, sākam taisīt, vienam ričukam rats nav līdz vienā reizē. Nu, neko tur pa 30 eiro tur marketplace anopērk, pieņemsim. Nu, lai var mīties, jo sīkiem ir foršāk. Nekā. Mēs ejam, šie netiek līdz, un tad viņi minās. Nu, viņiem nav grūti, viņi nav piekusuši. Elektriskais skūters vai velospēds? Velospēds, jā. Pēc? Fizkultūra. Darbi tik daudz, kad es ieraugu komandā kāds nes mājas malku vai nekaut ko. Vai tur džek kaut ko taisa, nu es eju klāt, es gribu kaut ko iesaistīties, kaut kā. Pašam sanāk laiks arī sportam? Tikko atsāk, jā, tur ekli nokrakšķē celītes, kaut ko tur bišķi pakliboja, un šodien jau ir tīra labākā, jā. Nu, bet diezgan maz. Un tagad ir abonements paņemts, ir nedēļā divas reizes man sanāk, es aizēju, jā, tur pavingroju kaut ko, tur zin kā, stienītes kaut kāds, gribu, lai vasarā bišķi uzpūties, tā krūtiņa, tā bišķi bicītes. Valmier, gribas paslavēt par sporta infrastruktūru? Obligāti. Ļoti labi. Malači. Super. Tātad... Izstāsti, kāds sports ir pieejams Valmierē? Es vienkārši tā te nostājos pilsmā, man izgā centrs Valmieres pilsdrupes. Tātad uz visām pusēm. Tā, kur tu gribi, uz kur virzien tu gribi iet skriet, slēpot, laiviņu braukt, braukt ar iteni, skriet iekšā ārā, skriet. Kur tu gribi peldēt? Pirtī iet, ja trastur, BMX. Nu, kādreiz viennozīmīgi Ventspils bija tāda sporta infrastruktūras galvaspilsēta Latvijā uz to, nu, vispār uz iedzīvotāju skaitu un to pieejamību. Un šobrīd jāteic, ka nu, tāda aktīvāka sadarbība mums arī notiek ar Valmieru šobrīd. Un, nu, Ventspils uzbūvēja jau 25 gadu pakaļ daudz ko. Šobrīd Valmieru ir tāds jaunākais brālis, bet, nu, es biju vieglatlētikas manēžā. Wow! Nu, tā kā, tas bija wow, es arī dalījos ar to savos sociālos tīklos, un teicu, ķipa, tas ir wow, jo es tā būtu bērnībā gribējis, lai man ir tādi vieglētīgs manēžas, man es ārā no trenes neietu, arī būdams basketbolists, blakām šie te Bertāna laukumi, protams, arī viss olimpiskais centrs ar
ar visām hokeja un slidošanas iespējām, ar basēnu, ar BMX trasēm. Nu, es redzu, tas ir vienkārši tāds kaut kāds kosmos. Un ar futbola klubu, kurš ļoti kvalitīvi arī strādā, un floorballiem. Un dienas beigās sports, un pilsētas centrā vēl ir arī ļoti spēcīgs teātris. Un tāpēc spēcīgs. Man liekas... Šobrīd 36 izrādes repertuārā izskaitī. Jā. Un... Strādā uz melnot. Tu vari iedomāt, tāpēc kaut kāds tas darba gēns tajā galā vispār, man liekas, ir ritīgs. Jo o, jā, darba tauta. Nekustamais īpašums pietrūkst pilsētā, tā kā, ja kāds grib kaut ko būvēt, darīt, tad Valmiera ir viena no vietām, kur ir vērts investēties, jo vienkārši nav kur cilvēkiem dzīvot. Un, nu, ot, sanāca, ka es tev paprasīju paslavēt, bet sanāca pašam kārtīgi paslavēt, tā kā. Ļoti labi, paldies par slavēšanām, paldies Jānim Baikam. Kurš mūs tur pat pieskat visu uzpasē, visu apstaigā Valmiņš pats staigājās. Atnāk Ziemassvētkos, atnes kalendāru, atnes šampīti, tur novēl visu. Nu, ritīgs tāds fātrīts pilsētā. Nē, tāds, cik jums ir bijis sarunas un tikšanās, viņš tā ļoti lietas kursā par lietām, kas notiek, un nevis, zin, tur mākoņas kaut kādu stundu, bet nu, tā ļoti detaļās. Nu, var just, kad cilvēks saimniecīgs un kad... saprot vispār, kas pie kā turās, tā kā liels prieks un tā. Bet labi, mēs aizgājām kaut kādā tādā pašvaldību un pilsētu slavēšanā, bet kāpēc es to visu prasu, jo es vispār esmu par to, ka Latvija ir laba vieta, kur dzīvot, forša vieta, kaut kas nepatīk, ej, veido, dar, strādā, lietas kopā, un ja tu tā kārtīgi strādās un liks kopā, toču kaut ko saliks kopā. Tā kā, no, mēs jau mīlam salīdzināt ar kaut kādām citām vietām pasaulē, forši, bet dienas beigās, nu, tā kā atgriežamies un ejam darīt. Un kāpēc tu vēl joprojām esi šajā valstī? Kāpēc tu neskaties kaut kur citur? Kāpēc tu nedomā, ka varētu pārvākties tur, kur visu laiku spīd saulu, tur, kur nav ziemas, tur, kur nav rudens, tur, kur nav, tur, kur, tā teikt, viss ir kārtībā? Viss ir ļoti vienkārši. Mēs sākām ar Vīnkalniem nu, tā atvaizēties. Tā jau bija ļoti grūti, naudiņas jau nebija, vajadzēja aizņemties. Tad tā kā lēnā garā. Nu, patīk, sanāk, ir kaut ko tur ļurkā. 7000 gadā apgrozījums pirmā gadā. lēnā garā, kaut ko cik, čībiņ. Tagad jau skatāmies, jā, bet nu, redz. Nē, es domāju par to dzīves vietu, jo nu, cilvēki brauc projām, skatās, tu brauc projām, ir tur tādi TikTokā, tur stāst, ot, reku, mēs te Dubajā, tur lido kaut kādām lidmašīnām, stāst pa kādām naudām, kaut ko vicinās, kaut kādiem dolāriem un tā tālāk. Ko tu tad tā, muļķis esi vai kas, kāpēc tu šeit, kāpēc Latvijā? Tāpēc, ka esam iesākuši, ja ne, un es noteikti esmu pārliecināts, ka mēs darot to, jebkurā citā valstī izdarīt tikpat labi, ja ne labāk pret to valsts iedzīvotājiem, zinot, kā latvieši, cik čakli strādā pret to cilvēku daudzumu, cik mēs te esam. Mums ir ļoti jāiet degās pa detaļām. Mums ir katram cilvēkam jāapsaka lūdzu paldies vairākas reizes, un lai viņš atgrieztos. Ārzemēs tāds itālis. Itālija var apēst negaršīgāko pici, tāds teiciens ir, jo tur, nu, tas turisti ir tik daudz, ka... Kad tur tev vienalga, viņš ir pilnīgi vienalga, tu var necensties un tev tā kvalitāte krītās. Nu, lūk, un es domāju, ka viens apstākls, kas mūs nedaudz visas biedē, protams, jau divus gadus, tūlīt, ir tas, ka, nu, tas lielais lācis, ja viņš mums te, nezinu, pamatot, nepamatot, bet gadījumā, ja šis notiksies, nu, tad mēs būsim braucē, mēs nepaliksim šeit. Mēs brauksim, mums nav nu, ko aizstāvēt tieši šeit. Savu kaut kādu. Neieskarot pa Latviju? Nu, nē. Atklāt, nē. Atklāt, nē. Nē. Iesim politikā vai paliksim te patās? Iesim tagad politikā vai paliksim te patās? Jo manā, tā teikt, pie maniem jautājumiem noteikti nebija politika, vairāk bija par pašdarīšanu, bet ja arī es tu pieskāries. Jā. Tātad nomirt dēļ valsts, dēļ zemes, tu uzskati tomēr par 21. Gadsimtā tā kā pārāk stulbi. Nu, es domāju, noteikti, tāpēc tevi bērni, ģimene, tas, kas ir primāri, tev kaut kāda zeme, kurā tu, tagad visas robežas ir vaļā, ko, par ko tu cīnīsies, par to, nu, nomirs par to, kad tu aizstāvēji savu zemi, vai to, ka tevi ģimene laimīgi vēl nodzīvot dzīvi, tā kā tu izdarīt daliņš, teiksim, jā. Kā, kas ir svarīgāk? Bet šobrīd ir obligātais dienests, arī viens no mūsu jauniešiem, ir piesaukts obligātajā dienestā. Tie 300 izvēlēties, dzirdē kaut ko tādu, ne? Nu, vai tur
cik tur 5000 vai kā, un tad tur kādā loterijas kārtībā mm-hmm. tā viņam, viņam tagad jāskatās, vai viņš būs līdz galam, vai viņš vinnēs to loteriju līdz galam vai nē, un jauns rītīgi strādīgi džeks un tā, un es gan viņam teicu, nu, kad principā, ja mēs to armiju skatām kā tādu 11 mēnešu treniņu nometni, nu, tad tiem džekiem, kā, kas nav bijuši sportā un nav izdzīvojuši, kā disciplīnu, mošanos un saņemšanos. Jā, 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 ļoti. Un pa lielam, ja mēs runājam par kaut kādiem tur iebrukumiem un, nu, kaut kādu vispār spēju iekurināt tur, nezinu, uguns, kuru pavilkt, pastumt, nozāģēt koku un, un kaut ko. Es nedomāju, par ko tāda aizstāvēšanas, man liekas, tā kara forma un karošana ir izmainījusies, tur visi tie droni lido, raķins lido. Bet, nu, tad primitīvo... Sauksim to tā par tādu aizsardzību, jo es nedomāju, ka Latvija kādreiz uzbruks kādam. Nu, vismaz pagaidām man neliekās kopā tādu bildu. Latvija varētu kā mums Igaunija uzbrukt. Droši vien, kad arī to nedarīs. Ja. Bet es tiem saku, nu, ko 11 mēnešu no aizē nodienē? Nu, 11 mēnešos, tā, ka tev 20 gadu, un ja tev nav bērni un tā tālāk. Ja tu neesi uzsācis kaut biznesu un tev kaut kādas atbildības vai kas. Es domāju, tas varētu būt rītīgi forši, bet, bet tagad aizē tādā. Tādā trakajā, ka nu tagad davai celsimies, iesim, karosim, un kad es sociālos tīklos par to skatos, un citi tur tā sit sev baigi krūtī, nu tāda mana pieredze rāda, ka tie, kas tiešām varētu kādu tur nošaut, kaut ko aizstāvēt un pa kaut ko cīnīties, viņi nekad sociālos tīklos nesit sev krūtīs, tas ir viens, jā. Un tie, kas sit, tad man liekas, tas tāds kaut kāds lēts populisms ir, un, un tu zini, man pat arī ir tāda aizdoma, ka tagad tu saki, ka Nu, droši vien, ja iet runa par kaut kādu mūkšanu vai nemūkšanu, tad ar augstu varbūtību, kad nemaz tā baigi nevarētu aizmukt, nu, tā ir tāda realitāte. Mm-hmm. Ja, vienkārši tev aiztaisīt robežu ciet, un tu īstenībā nekur baigi aizmukt nevarētu, un tad dienas beigās būtu tā, ka tieši artisti droši vien iet atkal tur vai pirmajās rindās vai otrajās vai darīt kaut ko ļoti iedzīgu savas valsts labā tenī brīdī. Bet pie tā brīža apstākļiem kaut ko liederīgi, jā, pareizi teici. Jā, tāpēc, tāpēc arī es domāju, ka tad atklātai domai par to, kad tu neesi gatavs nomirt dēļ savas zemes, es domāju, ka tas ir pietiekami godīgi, bet tanī brīdī, kad ja būtu kaut kāda tāda ekstra situācija, tad iespējams, ka tie, kas viskaļāk bļauj, ka viņi iet un nomirt par to, tad ar augstu varbūtību tās lomas samainītas. Tā kā tā. Bet es domāju, neiesim šobrīd politikā, negaidīsim, kad... Kad šeit kāds iebruks, tāpēc, ka patiesībā tam nav nekāda pamata, tāpēc jā. Tā visu dulināšana un tā tālāk, mums tur bišķiņ cits attiecības ir ar Krieviju un arī tāda ģeopolitiskā nozīme un tā tālāk, mums ir citi, tā kā tanī virzienā varbūt nemaz nē. Arti, mēs esam rītīgi daudz, ko patiesībā izrunājuši, man liekas, mums pietiktu ar tiem, ko runāt vēl vairākos podcastos, bet... Es tev gribu pateikt lielu paldies par to, ko tu dari. To sportu es gribēju savēl kopā ar to, ar picu uzņēmēju darbību. Un es domāju, ka cilvēki, kuri dzirdēja kādu stāstu par BMX, apmēram saprot arī tavu rokrakstu picās. Es pamēģināju pielikt klāt vīnkalnu stāstu. Un es domāju, ka priekš manim šis arī tāds vēsturisks podcasts, jo es ticu, ka pēc 5 gadiem mēs sagaidīsim vēl ļoti daudz ko jaunu no tevis, no tavas ģimenes, un jo jūs esat fantastiska komanda, un es atceros tās visas trakās idejas, un droši vien arī mani līdzīgi klausījās, kad es stāstīju par savām trakajām idejām, un man ir prieks, ka mums ir daudz, kas izdevies, arī Getiņam ir ļoti daudz jaunu ideju un mērķu, tā kā turpināsim iet kopā pa dzīvi, Un pēc 5 gadiem noteikti mēs filmēsim nākamo sarunu, kur es ceru, ka varbūt mēs šo sarunu jau filmēsim kādā Londonas vīnkalna pizzerijā, kas ir tas, ko es tev arī novēlu vienkārši tādam loģiskam biznesa attīstības ceļam, bet pats galvenais, ko es tev novēlu, lai visai ģimenei, bērniņiem un tojiem ir fantastiska veselība, jo ar pārējus točni tiks galā. Tā kā, Arti, paldies tev liels. Paldies, ja kaut kas, ko vēl tu gribi novēlēt, tad lūdzu. Jā, ka es domāju, ka katru... Paldies, Raimund, forši to dzirdēt. Nekas vēl nav beidzies, tikai tas atkal ir kaut kāds sākums. Jā. Un noteikti to, ko es gribu pateikt, ir tas, kas man ir daudz palīdzējis un iemācījis, ir tas, ka katrs zaudējums ir kaut kā jauns sākums, ka tas mūs stiprina un tie grūtie brīži,
tie grūtie brīži katram parāda, kas mēs īstenībā esam, kā mēs esam domāti. Es domāju, ka būs mans vēlējums, ka nebaidieties kļūdīties, nebaidieties pieredzēt kaut kādas sūros brīžus un drāmas, un ka vienmēr ir izsnēmis, un kā saka, ir jādod virsū. Tad jau arī uzzināsiet, kas jūs esat bejās galā. Ja kaut kas nestrādā, jāmēģina kaut kas cits. Nu, un arī, jūs, nu? Ja jūs arī kaut kas pēkšņi, ja jums liekas, ka jūs kaut kas esat, ne tas, kas jūs gribat būt, tad arī ir iespēja mainīties. Jā, arī. Lūdzu. Tā kā tā. Visi iespējas. Paldies. Vecīt. Paldies tev liels.